Vidzemes augstskola sadarbībā ar Valmieras attīstības aģentūru un Ventspils augstskola realizē projektu Vidzemes inovāciju programmu studentiem, jeb VIPS. Atbalsta programma veidota, lai stiprinātu Vidzemes jauniešu inovāciju pratību un uzņēmējspēju, kā arī kopumā dot iespēju izstrādāt praktiski pielietojums risinājumus sabiedrības un komersanta piedāvātajiem izaicinājumiem. Jūnī beigās noslēdzās projekta pirmais cikls, kurā iesaistījās 35 dalībnieki un tika radītas 4 inovatīvas biznesa idejas un 6 risinājumi uzņēmumu dotajiem izaicinājumiem. Turpinājumā pieredze stāsti no pašiem VIPS pirmā cikla dalībniekiem. Komandā VIA apvienojušies Vidzemes augstskolas biznesa vadības pirmā kursa studenti Gustavs, Nikola, Santa, Estere, Krista un Ervīns. Projekta VIPS ietvaros jaunieši pieņem CSDD doto izaicinājumu izstrādāt publiskās komunikācijas stratēģiju bērniem un jauniešiem. Jaunieši atzīst, ka komandai ir ļoti svarīgi, lai ceļu satiksmes negadījumu skaits samazinātos, lai bērni un jaunieši justos droši ceļu satiksmē. Viss sākās ar hakatonu, kurā izvēlējāmies, ka vēlamies strādāt tieši pie CSDD izaicinājuma publiskās komunikācijas stratēģiju. Tālāk sadarbībā ar CSDD veicām statistikas analīzi, lai saprastu, kuram vecuma posmam nepieciešams pievērst vislielāku uzmanību. Tādā veidā nonācām pie mūsu mērķa auditorijas 3 līdz 14 gadus veciem bērniem un jauniešiem. Tālāk ķērāmies pie pētījuma daļas, kurā apmeklējām 10 Latvijas skolas un fokusgrupu diskusijās iesaistījām 114 skolēnus, kā arī intervējām 18 skolotājus. Papildus tam veicām arī aptauju vecākiem un pedagogiem, lai noskaidrotu viņu viedokli un uz šo aptauju atbildē vairāk nekā 1000 vecāku un pedagogu. Rezultātā tapa publiskās komunikācijas stratēģija, kā arī šis te zebras tēls, lai CSDD būtu atpazīstams arī pēc šī tēla. Domāju, ka mums ir vairākas panākuma atslēgas. Viena no tām ir lieliska komanda, kurā katrs ir ļoti nozīmīgs posms. Pieredzējusi profesionālu un ļoti atbalstošu darba vadītāja Renāte Cāne, kā arī piešķirtais projekts finansējums, lai varētu veikt tik apjomīgu projektu. Vajag piedalīties! Tā noteikti būs nevien izcila pieredze strādāt pie konkrētā izaicinājuma, bet arī pieredze, kas noderēs daudz kur citur dzīvē. Komanda Hydrasprout, kurā aktīvi darbojas Valmieras valsts gimnāzijas skolēni Harijs, Nils, Markus, Sintija un Rīgas valsts pirmās gimnāzijas skolniece Ieva. Projekta VIPS ietvaros izstrādā hidroponikas sistēmu. Tā ir sistēma, kas balstās uz augu audzēšanu, izmantojot tikai ūdeni un barības vielu maisījumu, taupa laiku un vietu. Pirmā cikla laikā dalībnieki izveidoja minimālās dzīvotspējas produktu un aizvien turpina domāt, kā to pilnveidot. Projekts mums deva iespēju izmēģināt pašiem savu biznesa ideju, tikties ar jauniem cilvēkiem un runāt ar dažādu jomu ekspertiem, kā arī izveicināt sevi ar mērķiem, kurus mēs nebūtu iedomājušies bez VIPS. Mums liels prieks, ka mums tika piešķirts foršs komandas vadītājs Jurģis Priedīts, bez kura palīdzības mums nebūtu izdevies sasniegt tik daudz. Galvenais ir uzticēties saviem spēkiem, izveidot komandu, kurā visi jūtas kā ģimene un atbalsta viens otru. Kā arī neapstāties un nepadoties. Kopējiem spēkiem viss ir iespējams. Komandas pēdējā cerības sastāvā ir Gundars, Sarmīte, Markus un Kaspars, kuri Vidzemes augstskolā studē mehatroniku. VIPS dalībnieki pieņēma SIA Valpro izaicinājumu un izstrādāja projektu firmas preses iekārtas izgatavošanai, lai aizvietotu cilvēka darbu spēku. Paši par sevi saka, esam kursa biedri, katrs ar savu dzīves darbu pieredzi, bet ar kopīgu izpratni, ka būs jāmācās, lai noturētos uz tehnoloģiskā progresa viļņa tagad un turpmāk. Mūsu projektā būtība ir tā, ka mēs strādājam ar konkrētu rūpniecisku uzņēmumu, kuram ir savas vēlmes, vajadzības pēc automatizācijas, un mēs risinām konkrētas inženiertehniskas problēmas ražošanas procesā. Daudz ko iemācījāmies, neskatoties uz to, ka dzīvojama pārliecība, ka ir liela mūža darba pieredze, izrādās vēl daudz ko nezinām. Jauniešiem, kuri vēl tikai
domā vai piedalīties šādā projektā, ieteikums būtu pavisam vienkārši. Ņem to visu pēc iespējas vieglāk. Mēs kā komanda jauniešiem iesakam projektam no vienas puses iet ar vieglu pieskārienu, no otras puses ar savu personīgo vēlmi kaut ko iemācīties. Jo, ja negribēs iemācīties, projekta grūti virzīsies. Individuālā enerģiskā pētniece Līga Jupatova ir Vidzemes augstskolas maģistratūras līmeņa otrā kursa studente programmā Business Environment Administration. Atbalsta programmas VIPS ietvaros, Līga pieņēma AS Valmieras stiklašķiedra izaicinājumu izpētīt, kā no Krievijas saņemto dabasgāzi aizvietot ar citiem energoresursiem un veica pētījumu ar nosaukumu Vieda efektivitāte. Pētniecības ietvaros Līga izpētīja naftas pieejamību pasaulē, analizēja valdības darbības saistībā ar dabasgāzes pārvaldības modeli, konsultējās ar ekspertiem par reālo situāciju energoresursu jomā, kā arī noskaidroja, kāds ir komersantu iespējas nodrošināt dabasgāzi un radīja konkrēts risinājums dabasgāzes nodrošināšanai. Klātienē es apmeklēju vienīgi uzņēmumu pašā pirmajā tikšanās reizē. Man no visa projekta laikā palīdzēja Egils Kruzenbergs, kas mani atbalstīja, kas deva padomus, kas ļāva stiklašķiedras un manas vēlmes salikt kopā. Galvenais projekta rezultāts ir tas, ka es varu palīdzēt Latvijai. Projekta īstenot man palīdzēja pirmkārt tas, ka es spēju uzdot jautājumus un analizēt tos caur savu profesionālo pieredzi, otrkārt tāpēc, ka es zinu savu kāpēc, treškārt tāpēc, ka man ir daudz palīdzīgas rokas no ārpus projekta, un ceturtkārt, kāpēc, ka ir VIPS organizatoriskā komanda, kas ir uz risinājumiem balstīta. Es ticu teicienam, jo vairāk dari, jo vairāk var izdarīt. VIPu var sabalansēt gan ar skolu, darbu, aktivitātēm un visu, ko tu vēlies. Es ieteiktu pieteikties projektam un izvēlēties visizaicinošāko uzdevumu, jo tu iegūsi unikālas zināšanas, tu varēsi būt eksperts kādā tēmā, un neraugoties uz rezultātu, tu būsi uzvarētājs. Tikko dzirdējām, cik dalībniekiem svarīgi ir gūt praktiskās zināšanas, gan attīstot prasmes efektīvi plānot laiku, komunicēt dažādos līmeņos un organizēt darbu, gan attīstot spēju strādāt komandā, vērtējot līdzinējos rezultātus un klausoties jauniešu stāstos, redzams, ka projekta VIPS ietvaros studenti gūst darba tirguma nepieciešamo pieredzi un sekmīgi tiek veidota sadarbības starp potenciāliem darbiniekiem un darba devējiem. Studentos ir liels potenciāls radīt aizvien jauns un inovatīvs risinājums, kas ne tikai veicina sabiedrības attīstību, bet lieti nodar konkrētām uzņēmumu vai organizācijas vajadzībām. Mēs aicinām ikvienu uzņēmumu un organizāciju kļūt par daļu no VIPS, iesaistoties ar izaicinājumiem, idejām vai atbalstu. Un kā saka paši dalībnieki, kopīgiem spēkiem ar visu ir iespējams tikt galā. Uz tikšanos jau rudenī, kad sāksies projekta VIPS otrais posms. Hei! Sveiciens visiem VIPS hakatonā! Mēs esam tiešraidē, mēs esam gaisā, mīļie draugi, un mēs esam sākuši tiešām, jā, otrais cikls un hakatons iestartē, un pavisam noteikti viņš ir tā jaudīgi iestartējies, jo, redzot, kas šeit notiek, cik nopietni mums jaunieši ir sagatavojušies pičiem, jeb prezentācijām, prezentēs gan savas biznesa idejas, gan arī izaicinājums, pie kuriem ir strādājuši, jo VIPS tiešām, manuprāt, ir lieliska programma, kurā var mēģināt pacīnīties ar saviem spēkiem, uzzināt kaut ko jaunu, jums ir atbalsts no visām malām, un tiešām šis ir lielisks starts, lai tiktu programmā. Un sveiciens arī visiem tiešraidz vērotājiem, gan tiem, kuri skatās un trīc, kad arī būs jāprezentē, gan tiem, kuri vienkārši skatās, kas tad ir šajā te VIPā pieteikušies, kā viņi prezentēs un iespējams domā, ka paši arī varētu iestartēt kādā brīdī. Jā, jums būs tāda iespēja līdz 3. oktobrim. Bet šobrīd, šeit un tagad, mums stāsts ir par jums, jaunieši, kuri jau ir sagatavojuši, kuri 24 stundas cītīgi cīnījušies. Bet, lai tāda iespēja mums būtu, mums ir liels paldies, jāsaka, Valmieras attīstības aģentūrai un Vidzemes augstskolai. Ar lielām ovācijām un aplausiem, paldies viņiem!
Vēl pirms mēs sākam, es gribētu arī ar jums kopā lielas ovācijas un aplausus veltīt ikvienam, kur bija iesaistīti gan operatoriem, gan arī mūsu labajām fejām, treneriem, gan arī visiem, kas organizēja šo, gan arī tiem, kur par ēšanu domāja, par gulēšanu domāja, tie arī, kuri jūs vērtēs. Vienvārds sakot, visai plašajai VIP saimē. Aplausi! Man ir tā laime un man ir tas prieks, ka es jau jūtos kā mājās Valmierā. Jo es jau trešo dienu esmu Valmierā, man Valmiera nelaiž projām. Par to arī es priecājos, jo man Jūrģis jau prasīja, vai ne, Mārš, nu, kur tad tu esi reģistrējies, kur ir tavs dzīvoklis, kur tu paliec un tā. Un viņš nebija vienīgais. Un man patiešām ir prieks, ka arī otrajā ciklā es varu būt klātesošs un tiešām redzēt, ka tā ir vērtība. Un redzēt, ar kādu sparu, ar kādu deksmi jūs metaties iekšā šajos te jautājumos un kaut vai neko nezinot par kaut kādām lietām, bet jūs cīneties. Un te es gribētu arī nelielu paralēlu vilkt ar vienu pasākumu, kurš mums bija. Māksla būtu uzņēmējam, jo tur jau uzņēmēji stāstīja savus stāstus, kā viņi ir nonākuši līdz tam savam biznesam, līdz tam savam veiksmes stāstam. Un visur tur figurēja viena svarīga lieta. Viens, protams, mīlestība pret to, ko darīja, bet otrs – darbs, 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 darbs. Un es gribētu piebilst ar to, ka jūs jau esat šeit. Jūs esat pacīnījušies. Ar to, ka jūs jau esat ieslēguši savus viedierītus un pieslēgušies kaut vai paskatīties, ko mēs te daram un kā būs, jūs jau esat uzvarētāji. Jo jūs piektdienas vakaru izvēlējāties nevis aiziet patusēt, bet kārtīgi pastrādāt. Sestdienas rītu jūs izvēlējāties nevis pagulēt pie televizora, bet kārtīgi pastrādāt. Jūs jau esat uz pareizā ceļa, miļie draugi. Un aplausu pašiem sev par to. Arī tiešraidz vērotājs sev aplaudē. Un kā tad jums gāja un kā tad jūs iestartējāt un kas notika, kādi brīnumi? Jo, kad es atnācu, es ar jums runājot sapratu, ka kāds nav gulējis, kāds ir strādājis, kāds ir vēl kaut kur. Nu, kas bija un ko jūs darījāt? Nu, tad Ilze Ulmana mums izstāstīs, kas un kā notika Valmieras attīstības aģentūras VIPs projekta koordinātori. Aplausi! Man nevilņiem. Jā, paldies! Tiešām liels prieks, ka jūs esat izturējuši līdz vakaram, un mēs esam tik kuplā skaitā. Nu jā, man ir tas gods izstāstīt par to, kā mums ir gājis naktī, un arī līdz šim. Būtībā ir tā, ir izkristalizējušās 13 komandas, 6 B labā un 7 I labā. Varam ar to arī apsveikt. Nopietnā daļa. Otra nopietnā daļa, kas ir nevisai nopietnā daļa, kas arī ir tāds maziņš jociņš un spociņš. Ko mēs naktī vēl panācām? Mēs runājām par mīlestību. Viena komanda ļoti kavējās, dziļās jūtās. Par to mums arī bija ļoti liels prieks. Tas tā par nenopietno, bet par nopietno. Ko mēs iemācījāmies šajās 24 stundās? Būtībā jūs visi mācījāties kopā ar mani pacietību, līdzcietību, saskarsmi, ļoti daudz, daudz rēķināt, saprast, cik kas maksā, kas vispār ir plānošana un kas ir svida analīze. Ļoti interesanta tēma. Būtībā mēs ļoti daudz mācījāmies, un par to man liels prieks. Un es esmu ļoti priecīga arī par to, ko jūs šodien rādīsiet, jo dažām komandām būs ļoti jaudīgi. Apsveicu! Un lai jums izdodās, un arī tie, kas šobrīd skatās Zoomā, arī jums, lai viss izdodās. Paldies! Paldies, Ilze! Tiem, kas skatās, varbūt radās jautājums, kas ir B lab un kas ir I lab. I lab tie ir izaicinājumi, kurus mums ir devuši mūsu uzņēmēji, un B lab tas savukārt ir tās biznesa idejas, ar kurām jaunieši paši ir atnākuši pie mums. Un lai jūs nedaudz iekārdinātu, mums bija 21 izaicinājums, ko mums iesūtīja mūsu uzņēmēji, un tad mēs tos sadalījām trīs jomās, un jomas ir šādas. Viena no tām videi un aprites ekonomikai bija 6 izaicinājumi,
Sabiedrībai un pārvaldei arī bija 6 izaicinājumi un automatizācijai un IT jomai bija 9 izaicinājumi. Ja jūs vēlaties, jūs varat apskatīties arī VIPS mājaslapā, tur ir izaicinājumi, tur ir apraksts un varbūt kāds no tiem jūs iekārdina un jūs tiešām ķeraties klāt šiem izaicinājumiem. Bet šinī brīdī mēs ķersimies klāt tam, ko jūs esat izdarījuši, ko jūs esat pastrādājuši, un jūs dabūsiet arī nedaudz pasvīst. Es ceru, labā nozīmē. Bet, lai kā teikt, tas nu, svītdienas būtu nedaudz nopietnāks, nozīmīgāks, mēs arī jums piekabināsim žūriju, komisiju, ekspertus, cilvēkus, kuri nedaudz nu, tā kā novērtēs vai arī uzdos kādus jautājumus, uzvedinošus, uz kuru pusi pavirzīties vai par ko vairāk padomāt. Neuztvariet to, kā nu, tādu kaut ko draudīgu bubuli, vairāk uztvariet viņus kā jūsu līdzgaitniekus draugus, kuri tad jums iedos padomus, kā tad labāk vēl pilnveidot, lai patiešām tas starts būtu līksms, jaudīgs un fēns, vai ne? Nu, bet protams. Lūk, arī viņi sēž smaidīgi. Es domāju, ka viņi arī nedaudz trīs sirsniņā, kas tad notiks un kā tad būs. Bet nevilksim garumā. Dāmas un kungi, miļa draugi, ja, VIPS hackathon dalībnieki ar, protams, ovācijām un aplausiem. Es prezentēju mūsu komisijas pārstāvjus. Valmieras attīstības aģentūras valdes locekle Līga Vecā. Vidzemes augstskolas zināšanu un tehnoloģiju centra direktore, mūžizklīdības projektu vadītāja Ingūna Kucina. Lijā Valmieras biznesa inkubātora vadītājs, esošais mentors un jauno uzņēmēju konsultants uzņēmējdarbības uzsākšanas un finansējuma piesaistes jomā Jurģis Prieniegts. Es jau vēl kaut ko gribēju piemetināt, bet lai paliek oficiāli. To vēlāk. Un Vidzemes inovāciju programmas studentiem vadītāja Līga Landrāte Krūmiņa. Nu, ko, mīļie draugi, esam nonākuši pie jums. Mums pavisam hakatonā iestartēja 13 komandas. Komandas ir gan klātienē, gan onlainā, un ir arī hibrīd komandas, kur kāds pārstāvis ir šeit un kāds ir Zoomā. Es teikšu, cepuri nost visiem tehniskajiem darbiniekiem, it īpaši čatiņu veidotājiem un istabu veidotājiem. Nav no vieglākajiem darbiņiem, tāpēc aplaus viņiem par to, ko viņi ir paveikuši. Es domāju, godam tas ir izdarīts godam. Nu ko, miļie draugi, sāksim? Pirms mēs sākam, man ir vēlreiz jāatgādina tas, ka jūsu prezentācijām laiks ir 7 minūtes, ka noslēdzošā minūte rit tuvojas beigām, parādās vieninieks, lūk šeit, un jūs saprotat, ka jums ir jāmēģina tā kā, nofinalizēt savu domu, un tad būs 3 minūtes mūsu ekspertiem, viņi tad uzdos jums jautājumus. Vai jūs esat gatavi? Tāds klusiņš jābija. Vai jūs esat gatavi? Jā! Vai jūs esat gatavi uzspridzināt? Jā! Yeah, baby, yeah! Jā, dāmas un kungi, sāksim ar pirmo. Pirmais prezentators, prezentētāji ir komanda Sunshine. Un Sunshine mums ir izvēlējusies akcijas sabiedrības Smiltens 5 izaicinājumu dažādu paaudžu darba ņēmēja portrets. Ar aplausiem sagaidam Sunshine! Jā, liels paldies! Sveiki visiem! Un kas mums nezin, es esmu Natalija no komandas Sunshine. Es esmu Jekaterina. Un tad iesim. Jā, mūsu izaicinājums ir dažādu paaudžu darba ņēmēja portrēts. Un īsumā par problēmu, kas īsumā, ko mēs tiešām pētījām, mums ir daudz paziņu. Šajā vecumā no 20 līdz 30 gadiem, ko mums tiešām un pieprasīja mūsu mentors.
kuri meklē darbu un bieži dalījies iespaidos, kā strādāt rūpnīcas. Un viņam nebija labas pieredzes tur. Tāpēc mēs ķeramies tieši pie šī izaicinājuma. Komanda mēs esam Natālija Saško. Viņas loma ir, tā kā viņa ir komandas kapteinis, atbildīga par komunikāciju un sadarbību, kā arī komunikācija ar mentoru. Es esmu Jekaterina Rudina un mana loma ir dokumentācija, dizains, anketas sastādīšanas un pieteikuma veidošana. Jā, un mums tika izvēlēts tāds komandas sastāvs, jo mums šķiet, ka šim izaicinājumam mums pietiekoši daudz cilvēku, kā arī mēs divatā sevi iekšā turām visas tās nepieciešamas īpašības, lai izpildītu labi un praktiski šo uzdevumu. Jā, un mūsu komandas treneris ir Dolores Volkopa. Liels paldies viņai par palīdzību! Jā, un mūsu komandas vadītājs ir Vineta Silkāne. Izvēlējāmies viņu, jo viņa ir ekonomisko un humanitāro pētījumu institūta pētniece, kas mums būs ļoti noderīgi darbā, jo mēs tiešām strādāsim ar pētījumiem, ar humanitārām nozarēm, ar cilvēkiem, protams. Jā, bet tas nav līdz galam saskaņots, bet jau top. Risināma problēma. Tā kā izrādījies, ka jauniešus tagad ir grūti piesaistīt darbam ražošanas sfērā, ir tīpaši uz ilgstošu periodu un darba devējs meklē veidus, kā tos uzrunāt un piesaistīt darbam. Jā, un mēs tā īsumā aprakstīsim organizācijas, ar kurām mums jau ir domas strādāt. Pirmkārt, tas jā, ir Smiltens piens, organizācija, kura mums iedeva šo izaicinājumu, kā arī vairākas akadēmijas un universitātes, lai aptaujātu mūsu jauniešus, ir tīpaši tajā vecuma posmā, kas tas ir. Un pētījums mums attiecas uz Vidzemes reģionu. Tā kā mūsu metodes ir empiriskas metodes, jā. Un mazliet vairāk par to paskaidrosim. Mēs domājam lietot novērošanu, lai jūs zinātu no jauniešiem, ko viņi domā par to, kā strādāt vietas, kur tiek ražota pārtika. Kā arī intervijas, anketas, problēmas padziļinātai izpēti, precizitātes labumam, pusaudžu izmantošana no dažādiem valsts reģioniem. Eksperimentāla teoretiskā metode tik lāvotu izpēte, lai labāk izprastu merkauditoriju, kādi ir tās kritērija izvēlēties darbu. Informācijas analīze un salīdzinājums, kurš palīdzēs noskaidrot, ar kādam galvenam problēmam saskaras jaunieši. Jā, un vēl dātu analīzes metode, bez kuras, diemžēl, mēs neko nevarēsim paveikt, jo tas ir rezultātu apkopošana un sistematizēšana, kā arī dažādu grafiku un diagrammu veidošana, lai mūsu mentoram būtu skaidrāk, kā un ko varētu darīt. Tehnoloģijas ir anketēšana, grafiku un diagrammu veidošana un sagatavju veidošana. Kā arī reklamas izveidošana QR kodu aptaujašanai. Tā ir mūsu laika grafiks. Mēs novietojam tabulu, kur viss ir aprakstīts. Jā, mēs dziļi neiesim tā grafika, jo pārāk daudz teksta un tas aizņems pārāk daudz laika. Bet jūs varat iemest aci, paskatīties, kas un kā plānots. Un, manuprāt, diezgan skaidri ir un ļoti skaisti apkopots. Mūsu biudžets ir apmēram 1370 eiro uz šodienu, bet mēs vēl nezinām. Precīzi konkrēti, bet tas ir apmēram skaitlis, kas varētu būt, jo mēs domājam izvietot plakātus, lai piesaistītu uzmanību anketai,
lai viņa tiešām darbotos, lai jaunieši tiešām atbildētu šai ankete, kā arī ceļa izmaksas līdz Valmierai uz diviem starposmu un galaposmu rezultātiem, kas arī, jo mēs esam no Rēzeknes un tas diezgan tāls ceļš ir, kā arī uz Smilteni pie mūsu mentora, protams, un nelielas dāvaniņas mūsu palīgiem, ekspertiem, mentoriem un tam līdzīgi. Tas ir, ko varētu iekļaut. Jā, un paldies jums par uzmanību. Dāmas, vienu mikrofonu dodam mums, ja, un vienu atstājiet jūs. Tagad būs jautājumi. Labdien, prieks dzirdēt un prieks, ka jūs izvēlējāties šo izaicinājumu, kas, manuprāt, ir aktuāls ne tikai Smiltenes pienam, bet īstenībā ļoti daudz darba devējiem, kā uzrunāt varbūt viņiem netik saprotams vecuma grupas potenciālos darbiniekus un motivēt un veidot arī savā pusē darba vidi tādu, lai viņa būtu pievilcīga un jaunieši iet un pie viņiem strādātu. Un man ir līdz ar to jautājums, ko jūs tieši studējat un kā jūs, nu, kāpēc jūs secinājāt, ka tik jūsu divu kompetences būs pietiekamas, lai šo uzdevumu veiktu tieši pa komandas sastāvu? Mēs studijām tagad Austrumlatvijas tehnoloģiju vidusskola. Mums ir matemātika ar ķīmiju padziļinātā abām divām, bet taču mums bija ļoti daudz pieredzes ar dažādu projektu rakstīšanu un vadīšanu, tāpēc mēs pratam sarunāties ar nepieciešamajiem cilvēkiem, ar organizācijām, kā arī sarunāties ar jauniešiem, veikt aptaujas, ar ko mums arī palīdzēja ZPD, ko mēs rakstījām iepriekš pagājušā mācību gadā, tāpēc mums ir pieredze, un domas un pārdomas, kā tiešām ko rakstīt, kā arī liels atbalsts no mūsu palīgiem. Nu, no manas puses būtu tāds ieteikums varbūt līdz 3. oktobrim, kad pieteikums vēl tiek gatavots padomāt, vai tiešām kāds komandas biedrs vēl nenoderētu, kas vai nu bišķiņ vairāk zina par tieši pašu piena ražošanas nozari, vai kāds, kas ir, teiksim, socioloģiju studē, vai teiksim, ir kaut kādā veidā saistīts ar šo, jo nu, veikt šo pētījumu, tas diezgan apjomīgs darbs, un uz to nu, tā kā varētu būt tie klikti no uzņēmuma puses diezgan lieli tādas ekspektācijas vai gaidas. Tā kā es noteikti aicinātu jums atvērt durvis varbūt citiem potenciālajiem komandas biedriem un jūsu komanda noteikti no tā tikai iegūtu. Jā, un tīri no tā, ko jūs izstāstījāt, vai jums ir pirms tam bijušas jau kaut kāda saskara ar piena nozaras uzņēmumiem un kaut kādu priekšstatu par to, kas tur notiek un kā tas darbs tur notiek? Jā, es tā kā strādāju fermā un es slaucu govis. Man ir radinieki tur strādā un tāpēc man ir pieredze un es zinu, kā tas ir grūti un es zinu, ka daži jaunieši negribas tur strādāt, jo tur nav tik tīrs kabinets, piemēram, kā, nu, tur ir diezgan, jā. Bet man nebija grūtības, vienkārši tā kā vajadzēja spēku nedaudz, bet bija labi, tur bija dzīvnieki un tas bija forši, jā. Man praktisks dabas jautājums. Kas būs nodevums šajā... Es vienkārši mēģinu saprast, jūs veiksiet pētījumus un skatīsieties, intervēsiet cilvēkus, tos, kur ir darbojušies. Kas būs rezultāts šim tē? Rezultāts būs kā, nu, neisti kā plakāts, bet maza paskaidrošana mentoriem. It kā buklets, es nezinu, nosauksim tādā veidā, nu, lai saprotams būtu, kā piesaistīt jauniešus, kā motivēt, tā kā... Iesākumi, piemēram,
nu, nezinu, darīt to un to, kaut kā piesaistīt, kā reklamatizēt, un kā vieglāk ar viņiem sadarboties. Mēs vienkārši aptaujas veida uzzināsim jauniešus, kas tiešām viņus piesaista, un kā, un tās noskaidrošanas. Vai tas varbūt tā kā čeklists, kas ir jāizpilda darba devējiem, lai tad, ja viņš visur izpildās, tas nozīmē, ka visi pie viņa grib strādāt? Jep. Lai izdodās. Būs tam līdzīgi. Viss laiks beidzies, miļās dāmas, aplaus jums. Paldies jums, paldies, paldies arī komisijai, ja. Mēs redz, viss tiek kontrolēts, arī jūsu laiks tiek kontrolēts un tā. Miļa draugi, klātesošie, arī skatītāji, redz, mēs šādi iestartējām, šis bija izaicinājums, meitenes bija izvēlējušās kādu mūsu uzņēmē izaicinājumu un bijām klātienē. Bet šī brīdī mēs kardināli nomainīsim visu. Mēs dosimies online dzīlēs, jo nākamās dalībnieces mums uzrunās no ekrāniem, jeb online. Un pirms mēs viņus piesakam, viņus arī nāca klajā ar savu biznesa ideju, ja, nevis izaicinājumu. Pirms es viņus piesaku, lasot šo vārdu un šo nosauku, man vienmēr gribās nopozēt. Bet joks pie malas. Es ceru, ka dāmas online ir gatavas. Tāpēc nākamās mums ir Influenceres 2K23, jeb Influenceres 2023 laika plānošanas Rīgas jauniešiem. Tāda bija viņu biznesa ideja. Dāmas, vai jūs esat gatavas un vai jūs varat prezentēt mums savu ideju? Jā, protams, mēs esam gatavas. Tūlīt arī Zoomā mēs nošērosim savu prezentāciju. Vēlreiz visiem labvakar. Mēs esam komanda no diviem cilvēkiem, bet es negarantēju, ka projekta beigās mēs paliksim divas. Varbūt līdz tam 3. oktobrim mūsu komandai piebiedrosies vēl kāds. Tikko prezentēja komanda arī no Rēzeknes, no mūsu skolas Austrumlaties tehnoloģiju vidusskolas. Un tādā veidā gribu paslavēt mūsu skolu drusku par to, ka mēs piedalāmies daudz dažādos projektos. Un šis mums bija forši izaicinājums, jo tad, kad mēs skolā vienkārši runājām par kādām biznesa idejām, par kādu foršu projektiņu, mums ar Valēriju, manu komandas biedri, ienāca prātā ideja, nesanāks dzīvē kaut kas iesim taisīt plānotājus. Un tad, kad izsludināju šo konkursu, Valērija pie mums pienāca un pateica, Katrīna, mēs ejam taisīt plānotājus. Un, lūk, te mēs arī esam. Kā jau minēju, pagaidām mēs esam divatā un mēs esam sadalījušies savus pienākumus šādi, ka mans darbs būtu komunikāciju menedžmentā un tā ideju apkopošanā, bet Valērija būs saistīta ar finansēm, ar tem menedžmentu. Un arī, tā kā mēs veidojam plānotājs, bija svarīgi, lai būtu arī atbildība par dizainu. Tā kā Valērija ir mākslas skolas izglītība, viņai ir pabeigta mākslas skola, tāpēc to es droši uzticu viņai, ka mūsu plānotāji būs skaisti un vizuāli visiem patiks. Par komandas darba vadītāju tas ir pagaidām tas, kas ir noslēpumā priekš mums un priekš jums, bet noteikti, kā jau šodien kāds no rīta minēja, ir sestdiena un kādu sazvanīt, kādu sarunāt ir diezgan pagrūti, tāpēc jaunedēļ mēs ņemsimies pie kārējas komandas darba un mentoru meklēšanas. Kādu tad problēmu mēs risinam? Mēs visi esam skolēni, klātesošie un studenti, un laikam visi esam saskārušies ar problēmu, ka citreiz izplānot savu laiku, lai paspētu gan studēt, gan ārpus kaut kādas projekti, pulciņi un viss kas cits. Un citreiz ir tā, ka saklūp viens uz otru, tāpēc mums ir vajadzīgs kāds rīks, kas palīdzēs mums izplānot to laiku. Jo telefons ir telefons, bet telefons salūst, telefons atstājas mājās un viss. Tu palieci bez visiem saviem ierakstiem, pulksteņiem un visa. Tāpēc būtu forši, ja katram skolēnam būtu savs personalizēts plānotājs, pie kura mēs tad arī gribam strādāt. Mūsu mērķa auditorija būtu skolēni un studenti, bet pareizāk sakot būtu skolēni un studentu vecāki, jo mēs visi zinām, ka sākotnēji tās finanses, tas budžets mums nāk no vecākiem,
Un mums bija svarīgi, lai tas plānotājs patiktu nevien skolāniem un studentiem, bet arī viņu vecākiem, lai arī vecāka paudze saprastu, kāda tad ir tā vērtība, ko nes mūsu plānotājs, un ka tas tiešām būtu labs ielikums mūsu nākotnē un mūsu ikdienā. Pielietojamās tehnoloģijas. Lai gan par tehnoloģijām to īsti es nevarētu saukt, jo mēs vairāk balstījāmies uz metodēm, ko mēs varētu izmantot. Protams, tā būtu anketēšana, lai noskaidrot, kādi tad ir mīnusi jau esošos plānotājos un dienas grāmatās, kas nepatīk skolēniem un studentiem. Tad arī varbūt atrastu kādus plusus, kas ļoti patīk un ko noteikti mums būtu jāiekļauj arī savā plānotājā. Protams, kā metodi ir sakaru izveide, jo mums ir svarīgi savākt tik daudz informācijas, tik daudz sakaru jau varbūt no esošiem ražotājiem, lai saprastu, kā tad mums izveidot mūsu produktu. Protams, arī landing page izveide būtu nepieciešama, jo, kā ir minēts arī pēdējā punktā, ka ir tā pirmspārdošana, pie kuras mēs strādātu, svarīgi ir strādāt arī pie soctīklu izveides, jo, manuprāt, es runāšu visas komandas vārdā, bet mēs domājam, ka plakāti un kaut kas taustāms tagad jau ir ļoti grūti piesaist uzmanību, jo, ja agrāk mēs redzam plakātu uz staba, o, super, tā ir reklāma. Tad tagad tie plakāti uz staba īsti mums neder, tagad mēs vairāk iegūstam informāciju no sociālajiem tīkliem, no mēdījiem, Facebooks, Instagrams un tā tālāk. Un, protams, arī mēs veidosim prototipu, jau taustāmu plānotāju, bet pirms tās prototips taustāmais būs mums rokās, mums būs arī MVP, jeb tas elektroniskais, tāds digitālais variants, kā tas varētu izskatīties. Un tad, kad mēs zināsim, ka mums un potenciālajiem klientiem patīk tas, ko mēs veidojam, tad jau arī mēs strādāt pie tā taustāmā prototipa. Un laika grafiks. Tas bija tas, pie kā mēs uzkārāmies visilgāk īstenībā, jo mums, kā jau minēju, vēl nav darba vadītāja, bet es domāju, tā ir mazākā no visām problēmām. Tad mēs plānojam, ka oktobrī mēs sakomunicētu visus kontaktus un mums jau būtu gatavs tas tā mazā ekosistēma, kas varētu darboties šajā projektiņā. Tad novembrī plānojam, ka mums būtu jau izveidota, novadīta un izanalizēta mūsu aptauja. Un arī gatavs tas MVP, kā jau minēju, tas digitālais variants mūsu plānotājiem, kā viņš izskatīsies. Decembrī, protams, būtu jādarbojas jau pie mārketinga darbības, jeb pie tās reklamēšanas, kā kurs, soctīkli, profili un tā tālāk. Janvārī mēs sāktu jau pie taustāma prototipa izveides, un tad februārī mums būtu to jāslīpē, jāstrādā pie tā, lai martā mums jau būtu gala produkts, jeb mūsu plānotais tāds, kā tas varētu reāli izskatīties. Jā, par budžetu. Tas bija tas grūtākais mūsu uzdevums, jo ir sestdiena, mēs nevarējām sazvanīt nevienu poligrāfu servisu vai vēl kādu vietni, kur varētu uzzināt par to, cik izmaksātu izveidot vienu plānotāju. Bet Valērija, piedod, ka iejaucos pēdējās 15 sekundes tev ir palikušas. Tad mūsu budžetā būtu iekļauts tas, ka mēs iztērētu naudiņu uz individuālajām konsultācijām un uz materiālu izmaksām. Tas arī viss. Liels jums paldies. Ceru, ka arī citām komandām ir gājis tikpat raiti kā mums. Aplaus, aplaus, Valērija. Malēts! Jā, tikai es neesmu Valērija, esmu Katrīna. Valērija, diemžēl, šodien ir ļoti atbildīgs strādnieks, un viņai ir iekritusi darba maiņa, tāpēc šodien es esmu jūsu rīcībā, un Valērija būs gan jau sazināma elektroniski. Labi, nu tad jautājumi no mūsu ekspertiem. Tu darbojies, ja? Varbūt vēlreiz pastāsti, varbūt es neuztvēru, kur īsti ir tā problēma. Vai šādu plānotāju nav, vai tie, kas ir jums nepatīk, vai, nu, kas ir tā, nu, es laikam neuztvēru, jā, to problēmu. Jā, varbūt es īsti to neminēju, bet pamat problēma ir tajā, ka plānotāji ir
Bet plānotāji ir izvirzīt vairāk uz to vecāko mērķa auditoriju, ka viņi nav īsti domāti tik ļoti jauniešiem, skolēniem un studentiem. Tā kā viņi nemotivē tik ļoti mācīties, kā mums vēl gribētos. Labi, paldies. Un vēl man ir jautājums par trešo dalībnieku. Vai jūs esat apdomājuši, kas viņš, kādas jomas pārstāvs vai kādi viņam būtu tie uzdevumi? Nu, kas jums tieši pietrūkst vēl? Nu, ko jūs meklējat vēl tajā trešajā dalībniekā? Jūs domājat, tas, kas bija ar jautājuma zīmi, vai trešais, ko mēs varētu piesaukt? Jā, trešais, ko jūs varētu piesaukt. Es saprotu, jautājums bija darba vadītājs. Jā. Jā. Par to mēs vēl domājam, vai vajag kādu, bet tā pagaidām sadalot tos pienākumus, ka ir ļoti daudz gan man, gan Valērijai. Un mēs domājam, ka varētu kādu trešo, kas būtu gatavs uzņemties vai nu to pašu finanšu, vai nu laika menedžmentu, vai kaut ko tam līdzīgu, lai būtu līdzvērtīgi sastādītas tās visas darbošanās, un neviens nebūtu pārslogots un nebūtu pārāk grūti. Bet, protams, mēs meklēsim kādu, kas būtu ieinteresēts tajā. Ja neviens nebūs, tad nu, nav jēgas ņemt tādu, kas negriba, kas nedegs ar šo ideju. Nu, pajautājiet mums vēl, nu, ja nevarat atrast. Labi, paldies. Jā, man droši vien jautājums ir par to, ko jūs minējāt saistībā ar personalizēšanu. Ja digitālam variantam tas vēl būtu tāds pielāgojums, un es pats salieku, un iespējams beigās arī pats pasūtu, bet kā jūs to plānojat darīt, vai kāda ir tā jūsu doma ar personalizēšanu drukātai versijai, kur gluži katram jūs nenodrukāsiet, kā gribās? Nu, protams, jā, nebūs tā, ka viņi ir tīri individuāli, bet ir tā, ka citam ērtāk plānot dienas plānošanā, citam varbūt ērtāk ir nedēļa, un mēs gribam kāreiz iedot to iespēju, ka tu izvēlies, kādu plānojumu tu gribi. Jo es zinu, ka ir tādi plānotāji, kuriem tu izvēlies, vai tev vajag to dienas plānojumu vai nevajag, bet tieši skolēniem, cik es zinu, tās visas dienas grāmatas, kas ir dotas, citreiz izdodas pat skolās, viņiem ir vairāk uz nedēļām balstītas tās plānošana. Bet varbūt kādam skolēnam būtu ērtāk sarakstīt tieši, lai viņam visa lappuse būtu vienai dienai. Par to mēs aizdomājamies. Labi, paldies. Visi jautājumi izskanējuši, mums laiks izbeidzās, vai jums kāds ļoti dedzīgs vēl jautājums varbūt bija. Laiks beidzies ar jautājumiem, nu tos tad varētu pēc tam, vai ne, kaut kā sazināties un par tiem jautājumiem vēl izrunāt, bet šī brīdī paldies influencerēm! Atgriezīsimies tepat šeit, šī vietā, jo mums būs klātienes pič un... Savu biznesa ideju prezentēs komanda Society, un viņu biznesa ideja – pašaizsardzības līdzeklis. Tā. Jā. Tagad dzird, jā? Jā. Labdien visiem, mani sauc Ilze, un es pārstāvu komandu Society. Mūsu idejas nosaukums ir Self-Defense Products, un mūsu ideja tapa, lai katrs cilvēks justos droši un spētu aizsargāt sevi nedrošās dzīves situācijās dažādos dzīves apstākļos. Par komandas sastāvu un... Par komandas sastāvu un pienākumu sadalījumu. Mēs komandā vispārīgi esam 6 cilvēki, tā diezgan netipiski, bet pienākumu tiešām ir ļoti daudz, un katrs no mums darīs pavisam ko citu. Katram no mums piemīt kādas savas īpašības un savas prasmes. Sākot ar Kseniju, viņa nodarbosies ar produktu dizainu, jo viņai ir plaša pieredze radošajā jomā. Artists nodarbosies ar finansēm, jo viņš ir virsīts uz peļņu un viņam ir pieredze biznesa jomā. Niks nodarbosies, strādās kā informācijas speciālists, jo viņš prot noformulēt domu, atrast to galveno un analizēt visu informāciju. Vitālijs nodarbosies ar anketu un aptauju veidošanu
un datu apkopošanu. Viņš ir ekstraverts un pozitīvu emociju vadīts. Viņam ļoti labi padodas sadarboties ar visiem, un viņš var pieiet svešam cilvēkam klāt un vienīgi uzsākt sarunu. Tālāk. Jāna. Jāna nodarbosies ar dokumentācijas organizēšanu un arī ar komunikāciju ārpus mūsu grupas, ārpus mūsu komandas. Ar citiem cilvēkiem, mentoriem un organizācijām. Viņa ir komunikabla, uzņēmīga un viņa ir pieredze grāmatvedībā. Te jo es nodarbošos ar ideju ģenerēšanu. Man piemīt loģiskā domāšana, spēja redzēt trīs soļus uz priekšu un efektīvi izvērtēt katru situāciju, kas notiek. Visus mīnusus, apsvērt visus plusus, kas var notikt, ko tādā situācijā darīsim. Šajā projektā mēs vēlamies attīstīt jaunas spējas noteiktajās kategorijās, kurās mēs darbosimies, kā arī sastrādāties un iemācīties, kā kvalitatīvi veikt komandas darbu. Vēlamies augt zināšanās visās tēmās, ko aptver mūsu ideja. Potenciālais komandas vadītājs mums būs Aigars Andersons. Viņam ir plaša pieredze biznesā un aprites ekonomikas jomā. Mūsu risināmā problēma. Latvijā nav pietiekoši daudz piedomāts piedrošības. Lielai daļai cilvēku nav šīs drošības sajūtas. Un bieži vien mēs jūtamies apdraudāti, kad mēs kaut kur dodamies. Īpaši jau vēlu vakarā, īpaši šajās sezonās, kad jau paliek tumšs, un pa tādām ielām vairs nav īsti cilvēku. Un tu nekad nezini, kas var notikt. Šeit diagramiņā var novērot, ka no vardarbības cieš abi dzimumi, ne tikai sievietes. Protams, pārsvarā tās ir sievietes, un tā būs mūsu galvenā mērķa auditorija. Domāju, viņam noteikti tas būs vairāk aktuāli, bet vispārīgi mēs noteikti neaizmirsīsim arī par vīriešiem un visiem pārējiem dzimumiem. Turpini. Tālāk. Mūsu mērķa auditorija. Mēs iesaistīsim tādus organizācijas kā Valmieras pašvaldība, Vidzemes policija, Valmieras skolas un kopradzes darbnīca. Mērķa auditorija būs sadalīta trīs vecuma grupās – pusaudži, vecāki, kuri pirks priekš bērniem šo mūsu produktu, un pieaugušie. Viss būs tas neatkarīgi no dzīmuma, etniskās piederības vai invaliditātes. Pielietojamās metodes un tehnoloģijas. Metodes mēs izmantosim tādas kā aptaujas, intervijas, pētījumi, datu analīzes gan papīra formātā, gan digitālās. Un no tehnoloģiskās puses mums noteikti būs 3D printēšana, ar kuru palīdzību mēs veidosim mūsu prototipus produktam. Un viedierīces un visādas datorprogrammas arī dizainam, ko mēs izmantosim. Tālāk, mūsu laika grafiks. Pirmo trīs mēnešu laikā mēs veiksim dažādas izpētes un aptaujas un datu analīzes. Nākamo trīs mēnešu laikā plānojam veikt produkta pieprasījuma izpēti, tāpat arī ražošanas iespēju, tā kā, nu, cik plašas mums ir tās iespējas ražošanai, un izmaksas. Cik mums tā kā lētākās iespējamās, un varbūt, nu tā kā, izpētīsim, kas mums būs visizdevīgāk. Un prototipu dizaina izgatavošana un cerams divu prototipu izveide. Aptuvenais budžeta plānojums uz šo brīdi. Mobilitātes izmaksas mums varētu būt aptuveni 230 eiro apmērā, materiālu un pakalpojumu izmaksas aptuveni 1040 eiro apmērā, un individuālās konsultācijas, kuras mēs noteikti izmantosim, jo tomēr mēs neesam Einšteini, apmēram 40 eiro apmērā. Lielas paldies jums visiem par uzmanību. Iekļāvāties ātrāk, tas nozīmē, ka iespējams arī jautājumiem būs vairāk laika. Šobrīd jautājumi. Un viens jautājums. Kas būs produkts? Tā, mums ir tā, ka mēs fiziski nevaram, pirmkārt, mums nepietiktu līdzekli, lai mēs izveidotu reālo produktu. Mums ir tā, ka mēs gribam paspēt izveidot prototipus tā kā tālākai attīstībai, ko mēs veidosim produktus.
mums galvenais mērķis ir paspēt uztaisīt prototipus. Ja mēs iekļausimies tajā, tad mēs domāsim arī tālāk par produktu pašu. Kādam produktam jūs taisīsiet prototipu? jā, šis arī. Ļoti daudz, kas ir atkarīgs no aptauju rezultātiem, bet mūsu galvenais produkts, par ko mēs domājam, ir pīkstuls, kas šajā gadījumā pārsvarā ir attiecināms uz bērniem. Lai bērns, ja nomaldās no vecākiem, viņš var ziņot, un tas būs ļoti skaļš signāls, kuru varēs dzirdēt lielā distancē, un vecāki tiks informēti par to, ka bērns ir aizgājis kaut kur aizkļūst vai ka viņš kādās nepatikšanās. Un arī pat, ja tas nav vecāks, tad vispār apkārtējā vide būs informēta, ka kādam vajag palīdzību. Paldies, es sapratu. Tas bija tas, kas man pietrūka. Jā, paldies. Man liekas, tēma ļoti aktuāla, kā mums visiem justies droši ārpus mājas un tā. Bišķiņ man nesagāja kopā tas, ko jūs tikko teicāt par to, kad jūs rādījāt, kad jūs orientēsieties uz jauniešiem un vispār pieaugušiem cilvēkiem. Tagad jūs arī tā kā pieminējāt vairāk bērnus. Mans ieteikums būtu nofokusēties, uz kādu mērķu grupu tad jūs strādāsiet, ja pārdomāt tiešām, jo savādāk, ja jūs gribēsiet radīt produktu ikvienam, tad tur varētu būt ļoti sarežģīti to radīt šo 6 mēnešu laikā. Tad primāro mērķu grupu definēt noteikti vajadzētu. Un otra lieta no tā komandas biedru atbildību sadalījuma arī padomāt tiešām nedaudz detalizētāk par to, ka šis izaicinājums vai biznesa ideja prasa tādas diezgan detalizētas zināšanas arī par to pašu produktu, ko jūs plānojat veidot. Pārsvarā viss bija uz procesu vērsts, ko jūs aprakstījāt, ja tā kā par produktu. Jā, jo mums vairāk tā doma, ka mēs izveidosim dizainu un mēs sadarbosimies ar ražotni. Un sadarbojoties ar šo te ražotni, mums bija tur tā darbnīca, jo mēs sākotnēji, mums ir uzdevums uztaisīt to prototipu. Tāpēc mēs sadarbosimies ar viņiem, Valmieras kopredes darbnīcu, jā. Un tad, kad mēs izveidosim prototipus, tad jau tālāk tur domās, bet mums tas mērķis šobrīd uz tiem 6 mēnešiem ir paši prototipi. Skaidrs, jā, noteikti pieteikumā iekļaujiet un prāvi pastrādājiet līdz šim 3. oktobrim pie cilvēkiem, kurus jūs gribēsiet kā ekspertus piesaistīt, jo šī ekspertīze jums būs ārkārtīgi nepieciešama, lai to visu ideju uztvert nopietni pēc tam. Jā, tā kā, jo tas ir drošība un kaut kāda tehnoloģija, kas to nodrošina. Tā ir nopietna lieta. Jā, mums galvenā mērķa auditorija vispārīgi ir pusaudži un pieauguši cilvēki. Vienkārši tas, ka tas ir tā kā, uz bērniem tas ir vairāk tā kā B, jo B idejam, B plāns, ja kaut kas, tāpēc, ka mums viss ir atkarīgs no pētījuma rezultātiem. Mēs veiksim pētījumu, kurā mēs noskaidrosim, cik tas ir aktuāli, kas tieši viņiem interesē, ko tieši viņi vēlētos izmantot, pielietot. Tā kā mēs īsti neko mēs nezinām, vai tas reāli aizies, vai pēc tā būs baigais pieprasījums, tāpēc pa priekšu mums vajag šo te pētījumu veikt. Paldies, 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 Ilze! Aplausu saitī. Un, jā, redz, savējiem atbalstu malacīs tiešām izturēja ļoti labi, turējies. Un tas, kas man aizcērās, kas man, projekt, no tāda biznesa viedokļa vislabāk patika, Ārtim patīk naudu, viņš arī domās par finansējumu un peļņu. Tā kā tas vismaz viens ir, kas par to lauciņu turēs rūpu, par to prieks. Un, starp citu, nākamā ideja, manuprāt, arī ir ļoti interesanta, un tā ir savu biznesa ideja – mikrokoģenerācijas stacija. Un aktuāla tēma, manuprāt, šobrīd. Tāpēc dodam vārdu nākamajai komandai MKS. Aplaus! Jā, mums tā kā iepriekš bija maz pieredze ar mikrofonu runāt, un tādā auditorijā tik lielā, tāpēc varbūt būs ar to problēmas, bet īsumā pastāstīsim par savu iekārtu.
Tā, varbūt es varētu sākt. Pat cik es šajā sfērā neesmu tik ilgu laiku darbojies, viņš man vairāk piesaistīja tajā visā. Un es varētu tādās īsos vilcienās izstāstīt. Tātad mums ir inovatīva ideja mikrokoordinācijas stacijā. Tātad mikrokoordinācijas stacijā strādā uz biomasu. Biomasu pamatā kurināmais ir granulas, šķelda, zāle, lapas, kūtsmēsli. Viss, ko var iemest iekšā, to var dabūt elektrību, siltumu. To var izmantot mājasemniecībām, juridiskas personas, rūpniecības un tādā veidā. Tātad... Varbūt es pamēģināšu turpināt. Mūsu galvenā problēma, ko mēs gribam atrisināt, ir līdzšinājā krīze, kas joprojām ir Latvijā. Visdrīzāk tā ir saistīta ar fosiliem resursiem, kas nāk no mums no trešās puses valstīm. Tā būtu Krievija, Baltkrievija un mūsu šīs nedraudzīgās valsts. Un mēs varētu, var teikt, kā alternatīva piedāvāt mūsu iekārtas. Sākt ar mājasaimniecībām, kas būtu neliels iekārtas konkrētām privātmājām vai kam tam līdzīgam. Tad būtu nākošā iespēja šīs iekārtas uzstādīt uzņēmumiem, rūpnīcām, industriālajiem parkiem. Un īsumā par šajām iekārtām, kā jau mans kolēģis teica, šīs iekārtas strādā uz biomasu. Biomasa ir jebkurš organiskais savienojums, kas ir atjaunojums. Tādā ziņā mēs iegūsim enerģiju no atjaunojumiem resursiem, un kas ir daudz ekoloģiskāk nekā fosilie izrakteņi un pārējie resursi. Jo tie veido ogļūdeņu ražus, kas ir daudz kaitīgāk par tām gāzēm, kur radīs mūsu iekārta. Jo mūsu iekārta radīs CO2 gāzi, kas ir, ko mēs izelpojam. Protams, tā arī nav dabai draudzīga, bet tā būs daudz gan efektīvāk, gan daudz drošāk mūsu ekoloģijai, un to absorbē arī mūsu daba, mūsu augi ar fotosintēzi lapās, kā piemēram. Un es nezinu īsti, ko vēl piebilst. Šeit ir apraksts par mūsu komandu. Krīsters Ārtis Vāravs, tehniskās nodaļas speciālists būs. Ilvars Zeltiņš, iepirkuma speciālists. Ēriks Roštaks, loģistikas koordinātors. Potenciāli mūsu komandas treneris varētu būt Jūris Čeičs, kas arī sazinājās ar mums un pieteicās mūsu, tā kā vadīt mūsu idejā. Un es uzskatu, kad es neko negribu lieku teikt, bet tas būtu mūsu vienīgais veids, kā nenosaukt februārī. Jo, lai tik smieklīgi ar tas izklausītos, bet tas ir fakts, ka pašreiz ziņās mēs varam lasīt arī ziņas par gāzes trūkumiem. Mums reāli nav konkurences informācijas. Viens saka tā, otrs saka tā. Bet konkrēta informācija tā arī es neesmu īsti priekš sevis arī saprats, vai mums pietiks tā siltuma. Tāpēc mēs varētu attīstīt šo ideju, pēc iespējas arī ātrāk, lielākiem tempiem, tāds ir mūsu plāns. Un izvēlēmies šo vietu kā sākuma punktu, jo mēs arī centāmies šo senāku ideju pozicionēt dažādās vietās. Bet mums tika atteicis, visdrīzāk tāpēc, kad mums, var teikt, nav pieredze ar to, bet mums ir prototips, mēs iegūšu šo gāzi. Vienīgais mums apturēja tagad, tas ir finansiālais, un mērēkārt mums nav. Un tā kā mēs varētu to smalkāk dokumentēt un kaut kāds secinājums no tā veikt un kā tālāk attīstīties. Bet arī izaugsmē mēs esam arī plānojam šo visu iekārtu arī automatizēt, lai jebkurš arī klients varētu vienkārši uzspiežot, iebarot šo biomasu, uzspiežot starp podziņu. Viņam būtu gan siltums, gan elektrība mājā 5 minūšu laikā. Tas būtu arī lētāk
un tas būtu arī ekoloģiskāk un efektīvāk. Jo efektivitāte mēs sasniedzam 80% līdz pat 90% efektivitāti, kur 50 uz 50 apmēram ražojas gan siltums, gan elektrība. Šeit mēs varam redzēt šīs iekārtas uzbūvi. Šeit ir parādīti šīs iekārtas sastāvdaļas. Īsumā, kā šī iekārta strādā, tiek pievadīts, tā iedomājamies, ka tā ir krāsniņa, tikai tiek pievadīts uz pusi mazāks kābeklis, nenotiek pilna sadegšana. Rodās tvana gāze CO, kura ir viegli uzliesmojoša. Un tā, tā tiek novadīta iekšdedzes dzinējā, kurā šī gāze konvertējās mehāniskā spēkā un griež rotācijas spēku griež kloķvārsts un griež ģeneratoru. Jā. Un, mūsu mērķauditori reāli grūti ir nosaukt, jo tā būs ļoti plaša mērķauditori, jo ik viens gribēs šo iekārtu. Un mūsu galvenā prioritāte būtu, ka mēs to gribam realizēt zemās izmaksās un arī sākot no zemām izmaksām līdz lielām izmaksām katram klientam, lai būtu pieejams ikvienai mājasaimniecībai, iespējams arī korporatīviem, dzīvokļu mājām. Jā. Šeit ir īsumā aprakstīts mūsu tehnoloģijas. Tas būtu 5S tehnoloģija metoda, kas ir šķirot, sakārtot, spodrināt un standartizēt. Šī ir diezgan populāra metoda, kur pat izmanto Valmieras stikla šķiedri, lai efektīvi izmanto savus resursus, kurus arī tā pašāk jātaupa. Un jā. Pēdējās 10 sekundes, vīri. Šeit ir mūsu laika grafiks, bet uz to mēs arī baigi neakcentēsim varbūt savu uzmanību, bet tā kā var redzēt, viss ir akcents likts uz sākumu, uz pirmiem 2-3 mēnešiem, jo... 5, tas 4, ir janvārs, februārs. 3, 2, budžets. 1. Paldies par uzmanību! Nulē! Jautājumi tagad, jā. Man divi ātrie jautājumi. Jūs plānojat iesniegt uz izaugsmes platformu šo te ideju VIPS kontekstā? Proti, jums jau es saprotu, ir kaut kādas iestrādes, ir jau kaut kāda koncepcija, ko jūs esat darījuši. Tad jūs plānojat uz pretendēt uz to 11 000 grantu? Kā es personīgi gribētu pateikt, ar šo mēs varētu arī efektīvāk startēt un tiešām panākt šo rezultātu ātrāk, lielākos apjomos. Varbūt tas vilciens, kurš jāiestum, viņš būs smags. Bet mēs varam tiešām panākt to, kad mūsu valsts būs neatkarīga un no citām valstīm. Tā kā, jā, labi, paldies. Un tad otrs jautājums – Dāvis. Tevi sauc Dāvis. Tu nebija pieminēts pie komandas. Tā var būt. Tad jautājums – kā tas notiek? Es arī neesmu pie šīs komandas. Ja kas. Tas ir mūsu noslēpums – Tas nav saistīts ar Interpolu, kā iepriekš arī tika runāts. Labi, skaidrs, jā. Nu jā, es noteikti, es domāju, ja jūs to īstenosies, jūs būsiet miljonāri, un varbūt Dāvi var pielikt klāt komandā, nu, bet tas tā, labi. Es saprotu, ka tur ir kaut kas Mūsu ar Interpolu. Mūsu galvenais mērķis panākt, lai izglābtu šo situāciju. Man patika frāze, visi to gribēs. Es to esmu dzirdējis arī iepriekš. Bet par mērķa auditoriju, es iesaku padomāt, tas pat nav jautājums jums, ko jūs gribēsiet darīt, vai jūs gribēsiet koncentrēties uz produktu attīstību un ražošanu, vai jūs gribat pilnu posmu, jūs tur sagādājat, ražojat, pēc tam braucat pie klienta, plosaties tur ar viņu, pēc tam viņu sūdzībām vispārējo. Tā kā es domāju, ka ja jūs nolemet par soli, ka jūs ražojat un nododat pārdošanu speciālistiem, tad jums diezgan jau fokusēti izveidojas tā mērķa auditorija, tad tie ir specializētie. Nu, teiksim, tā vienkāršot veikali, kuri veic šādu iekārtu tirdzniecību. Veikali vai izplatītāji vienalga? Tāda bija tā doma, sākotnē. Vairāk jautājumu nav, ja?
Vīri, jūtat, jā, kā jūs atbalsta. Un starp citu līgu, lai tavu vārdu piepildās, lai vīri kļūst par miljonāriem. Un Latvija par vienu no siltākajām vietām, vismaz sākumā. Un tad es domāju, ka ne tikai jūs būsiet priecīgi, bet mēs visi būsim laimīgi, lai izdodās tiešām. Nu ko, turpinam ar kādu izaicinājumu. Un Valmieras novada kultūras pārvaldes izaicinājums ar reklāmas un informatīvie stendi Valmieras pilsētvidē. Šeit man gan godīgi jāsaka, ka ar komandas nosaukumu man no rīta bija problēmas. Man uzreiz es gribēju teikt kā endurance, ja? Bet endurance, ja? Tā varētu būt, jā. Tā būtu par komanda endurance, aplausi! Tātad labvakar visiem, labvakar žūrija. Mans vārds ir Miķelis Kupčs, mūsu komanda ir Endurance, izturība. Un es šodien esmu kopā ar saviem kolēģiem, Linārdu Īsoni un Ralfu Kragliku. Un jā, tātad mēs pieņēmām Valmieras kultūras pārvaldes izaicinājumu, kas ir reklāmas un informatīvie stendi Valmieras pilsētvidē. Tātad, nu, problēma ir tāda, mēs visi zinām, Valmiera ir kultūras attīstīta pilsēta, mums notiek daudz pasākumu. Bet problēma ir tāda, ka mums nav īsti tādas vienotas pieejas, kā to visu izklāstīt, nu, padot tālāk. Un pagaidām vienīgie pieejamie resursi ir autobusu pieturas, ir viens digitālais stends, kas ir pie Vidzemes augstskolas, un ir vēl viens privātais stends, kas ir pie kinoteātra. Un jā, tātad mūsu mērķis ir veikt datu analīzi par to, kāda ir esošā situācija, painteresēties par to, protams, kā notiek mums blakus pilsētās, varbūt smelties kādu labu ideju, kā arī respektīvi rast tam visam risinājumu. Un tajā pašā laikā arī noskaidrot, cik tas viss izmaksā finansiāli un tā. Tātad mūsu komanda, man ir savs Miķelis, man ir pieredze skolēm pašpārvaldē, es labi saprotos ar cilvēkiem, spēju koordinēt, un tas palīdzēs savilkt mūs visus kopā grupas darbam, lai mēs nepazūdam. Tātad Linards mums ir Vidzemes augstskolas students, viņš mācās turisma organizācijas vadību, un viņš kā students spēja noteikt cilvēku plūsmu un saprot tendences, kādā cilvēki pārvietojas, attiecīgi tas ļoti nodara šīs inovācijas problēmas risināšanā. Un Ralfs mums ir ar pieredzi cilvēku apkalpošanas sfērā, viņš arī, protams, prot labi komunicēt, uzrunāt cilvēkus, un tas mums ļoti palīdzēs tālākās darba gaitās sazināties un vienoties ar attiecīgajām personām. Tātad risināmā problēma, kā bija prasīts, ļoti īsi vienā vārdā, tā ir reklāma un informatīvo stendu optimizācija. Tātad respektīvi gan uzlabot vecos, gan arī iespējams nopirkt kaut ko jaunu, kas izcelsies. Mērķa tirgus un klients. Tas būtu iesaistītās organizācijas, noteikti būtu Valmieras pašvaldība, un kā pilnīgi visi uzņēmēji, tas būtu vairāk tēmēts uz tādiem, kas ir saistīti ar kultūru, kas ar kultūras pasākumiem un visādiem tādiem, kā arī privātpersonas. Un pielietojamās metodas un tehnoloģijas. Sadarbība ar Valmieras pašvaldību un juridiskajām personām, kas savukārt tā kā būtu, no kā mēs iegādāto šo stendus un kur mēs dabūtu, kā mēs viņus izvietotu. Datu ievākšana un analīze un, protams, arī cenu aptauja un apsaimniekošanas maksas tam visam. Laika grafiks, protams, mums pilnais lielais grafiks ir daudz lielāks, bet tā kā šeit bija prasīts pa nedēļām, tad mēs to sakopojām tā, ka no pirmās līdz sestai nedēļai mums noteikti laiks aizietu, lai nu, datu informācijas ieguvē, lai visu apkopotu, saprastu, kur cilvēki tomēr vairāk pulcējās, kur ir tāda vieta, kur tiešām varbūt noderētu šādi vēl stendi, vai kā vēl optimizēt viņus labāk, nekā viņi ir. Un tā tad tālāk mums būtu, nu jā, no 6. līdz 12. nedēļai, tad mums būtu vairāk tā punkta atrašana, klientu bāzes analīze, un vairāk jau sākt pieķerties cenu analīzē, cik tas viss varētu izmaksāt. Un jā, pie budžeta mēs vēl negribējām skriet laikam pa priekšu, mēs sākumā gribējām izveikt visas datu analīzes, tāpēc mums cenas baigi nav, bet mēs norindojām visu, kas mums tā kā būtu vajadzīgs, pie kā mēs pievērsīsimies. Un viena no idejām, kas bija arī saistīta tieši ar šo ekoloģisko variantu, būtu piedāvāt saules baterijas pielietošanu. Un tas būtu tā kā labs risinājums, jo tas ir ļoti enerģijas taupīgi,
un būtu ļoti viegli viņus uzturēt. Kā arī, protams, vajadzētu reklāmu stendu atjaunošanai, uzlabošanai un iespējams arī jaunu stendu izveidošanai. Kā arī eksperimentālās izmaksas, kas būtu nu, pirmās raķēdijas pārbaudas, pieņemsim, mēs novietojam, kaut kur pārbaudam, kā tas iet uz priekšu, lai nav tā, ka vienkārši uzreiz un ar cerību, ka būs, nebūs. Sākumā, protams, ir jānoskaidro. Un izmaksas arī, lai izpētītu citu pilsētu reklāmas stendus. Tātad attiecīgi mēs pabraukātu pa pilsētām, pastītos, kādas ir situācijas, varbūt sazinātos ar kādu no citām pilsētām, kas mums var plašāk paskaidrot par to. Un jā, paldies jums par uzmanību. Un lasiet visu kultūras centra reklāmas. Obligāti. Tas ir mūsu aicinājums. Jā, paldies. Man droši vien pirmais jautājums precizēšanai. Tad jūs prāt, kur ir lielāka problēma? Izvietojumā un daudzumā vai tomēr saturā, kas ir šobrīd tajos stendos? Noteikti, kas saturā, bet ļoti liela tā kā loma arī ir izvērtējumam. Tāpēc, kad varbūt teiksim tā, viņi ir izvietoti tādās vietās, un pieņemsim tik īsu tie digitālie uz tik īsu laika periodu, kad cilvēks kaut to ejot garām, skatās telefonā, viņš pat neievēro, ka viņam tā reklāma ir pagājis garām. Un kurš no jums to risinās? Tieši satura mēs jautājumu. Mēs visi kopā. Mēs esam ļoti draudzīgi, mēs cenšamies visu risināt kopā. Mēs viens par visiem. Jā, jo šajā gadījumā nu, es teiktu, ka jāpaskatās arī no satura viedokļa, ka loģistika un jaunu stendu izvietošana un pievienošana ir viena lieta, bet arī paskatīties, kas ir tas saturs, ko cilvēki šobrīd palaiž garām un kāpēc. Labi. Paldies. Man vēl nu, tāds ieteikums jā, par to budžetu. Nu, jūs esat īlaba komanda, jā? Sanāk, jā. Nu, jūsu rīcībā būtu 2596 eiro. Nu, noteikti apskatiet tās cenas, jo nu, jauna stenda izvietošana nu, varētu nesanākt. Mums vienkārši vēl ir nākamnedēļ sarunā jā. Tikšanās, un tāpēc mēs vēlamies to atstāt, tā kā, lai uzreiz var ķerties. Labi. Ar ko jūs tiksieties? Ar Tomu Upneru, jā. Jā, ļoti labi. Pajautājiet, kāpēc tas ir izaicinājums reklāmas informatīvajai stendi Valmieras pilsētvidē, jo, ja es izlasu, man dabīgi rodas jautājums, kāpēc tas ir izaicinājums. Es redzu, pēc tam ir mērķis, tā kā rast vienot un pamatot risinājumu, bet kur ir vairāk problēma, ka viņi ir par mazi vai kas viņiem tur par vainu ir? Gribētu to saprast tālāk, tā kā, ko viņi sagaida, kā, kas ir tā problēma, ko viņi šobrīd redz no savas pozīcijas. Un tad tā problēma arī būs tā, kas jums ir jāatrisina. Jo šobrīd, es teiktu, mazliet pa kailu ir šis izaicinājums, ka, ja tas tāds arī jums ir šobrīd, ka reklāmas informatīvie stendi Valmieras pilsētvidē, tur īsti tā problēma nenolasās līdz šim vēl. Tā kā vairāk viņus paintervēt un pajautāt, kāpēc, vienu vārdu tikai kāpēc, un viņš atbild un vēl kāpēc, kamēr viņš apstājās pilnībā, tad jūs ar, ok, nu labi, paldies. Labi. Nu tā. Paldies. Izmantojot iespēju patirdīt savu klientu, kas protams, šajā gadījumā ir Valmieras. Protams, tas viss ir priekšā. Novad kultūras pārvaldes. Būsim neatlaidīgi. Un noteikti. Mēs paši vēlamies atrast risinājumu šim visam un, protams, arī īsti noskaidrot tad to problēmu. Nu, izturīgi. Paldies jums, liels. Paldies, tie bija neatlaidīgie musketieri un Durants, jā, aplaus vēlreiz viņiem, lai tiešām izturību. Un turpinam ar nākamo izaicinājumu. SIA Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centrs mums piedāvāja šādu izaicinājumu. Rīgas aplikācija dalībnieku atsauksmju iesniegšanai. Un ar to cīnījās komanda 27 Club. Aplaus! Jūs ieroči? Sveicināt visu klātesošie. Mani sauc Gustavs un es pārstāvu komandu 27 Club. Un, mēs izvēlējāmies izaicinājumu Rīka aplikāciju izstrādi dalībnieku atsauksmi iesniegšanai. Jā, un tad komandā ir Sandis, kas nodarbosies ar frontend un komunikāciju. Tad esmu es, Gustavs, kas arī nodarbosies frontend un komunikācijā VIPs komandu. Daniels ir backend, viņš arī mūsu komandas līderis. Edijs būs bāzēts backend un datu bāzēm, un ir arī meitene, Terēze,
kas arī nodarbosies back-end. Un mūsu komandas vadītāja, ko mēs izraudzījām, bija Sarmija Tupīte. Viņa ir profesionāls savā nozarē, un mums ir bijis jau iepriekš ar viņas sastrādāšanās, mums patika, bija ļoti viegli un ērti. Projekta nozīmīgums. Kāpēc uzņēmumam vispār ir vajadzīgs šis projekts, kāpēc mēs viņu izstrādātu? Esošā sistēma ir lēna, nedroša, un mēs apņemamies izveidot prototipu, aplikāciju rīku, ar kuru viņi varētu, tad, kā viņi minēja, centralizēti un ērti, droši veikt šīs aptaujas pēc pasākumiem. Un mūsu motivācija ir, ka mēs esam 5 jaunieši, kas ir saistīti ar IT sfēru, tehnoloģijām. Mums katram ir savas intereses visā šajā lietā, un tas būtu mums tā kā labs veids, kā savas intereses integrēt profesionālā līmenī. Un tā būtu arī noteikti pieredze profesionālajā izaugsmē. Risināmā problēma ir radīt rīku, aplikāciju, kur izmantoja dažādu pasākumu. Dalībnieki var iesniegt atsauksmu pasākumu novērtējumu. Jā, un tad klients ir Latvijas lauka konsultācija izglītības centrs. Viņi ir tie, kas tā kā šo izaicinājumu ir devuši, bet potenciālai klienti būtu visi tie, kas ir apmeklējuši viņu organizētos pasākumus. Tātad pasākumu dalībnieki. Mēs veicām arī nelielu izpēti par tehnoloģijām, ko mēs izmantot. Mēs secinājām, ka tomēr Pythons, kas ir programmēšanas valoda, būtu arī noderīga šai projekta izstrādē, jo viņi ir tomēr augoši un ērta un viegli lietojami. Neliels ieskats laika grafikā. Mēs, jā, protams, veiksim izpēti, izstrādāsim konceptu, risinājumu, sadarbojoties kopā ar organizācijas pārstāvjiem. Un tad noteikti būs viss arī izstrāde, testēšana uzņēmumā, dokumentācija un arī viņu tā vēlme, ko viņi vēlējās, tas centralizētā versija kontrola, ka viņiem visi dati nokļūs vienā serverī, jo tas bija, jo mums bija tā kā sanāksme viņiem, mēs sazinājāmies, un tas bija tā viena lieta, ko viņi vēlējās, lai tiktu ieviest. Budžets aptuveni 2000, un tas būtu mobilitātes, materiālu un pakalpojumu izmaksas, un arī individuālās konsultācijas. Vēlos piebilst, ka tās būtu konsultācijas ar kiberdrošības speciālistiem, dažādiem cilvēkiem, kas ir zinoši par vispār aplikāciju izstrādi, kā tas notiek un kā tas darās. Jā, paldies par uzmanību. Laiks jautājumiem. Es tomēr nevaru nepajautāt nosaukums. Kāpēc? 27 klāt. Tas ir jāprasa mūsu komandas vadītājiem, bet tas tā mūsu savā starpā tāds joks, tāds, jo mēs mācāmies 27. Grupā, un tad mēs tā kā pārstāvam to numuru. Tu nomierināji. Jā. Man ir ļoti vienkāršs jautājums, es tāds vienkāršs cilvēks. Jūs grasāties izstrādāt aplikāciju. Vai jūs esat papētījuši esošos risinājumus, jo šobrīd kādi ir pieejami, teiksim, noslēdzās pasākumus, konference, un tad dalībniekiem tad tiek sniegt iespēja dot atsauksmi par pasākumu. Es zinu, ka šobrīd tas notiek arī, man pašam ir bijusi tāda pieredze, jo mūs regulāri bija atgādina, lai cilvēki neiziet no telpas, pirms viņi aizpildu to anketu, jo tas ir svarīgi pēc tam visām aģentūrām. Vai jūs paskatījāties esošos risinājumus jau kādi šobrīd ir? Man patīk tas, ko jūs rakstījāt, Pythons, Django, tur datubāzes viss kārtībā, un es zinu, ka jūs to varat izdarīt, bet tīri no tādas biznesa perspektīvas skatoties, varbūt jums ir sanācis papētīt esošos risinājumus. Kā vēl var risināt šo problēmu viņiem bez aplikācijas izstrādes? Noteikti, jūs zinat, Google Forms arī veidops, tās ir tās, kas ir iespēja, kas ir vienkārši atrisinājums, bet sarunājoties viņiem, mēs sapratām, ka viņiem
ir mazliet dziļāka problēma, un viņi tieši vēlās, ka viņiem tas viss ir tā kā viņu īpašums, nu, ka visas tās atsauksmes viņi ievāc. Privāti, īpašnieciski, jā, viss kārtībā. Nē, tad viss kārtībā uzreikiniet viņiem, jo, kā lai saka. Jo mēs viņiem, nu, mēs teicām, ka pastāv tomēr visāds cits, bet viņi teica, ka nē, viņiem, nu, tur dziļāk problēma ir, viņi vēlas tieši, ka, nu, jā, ka viņiem ir tāda aplikācija, jo tad tur sasaistās servera aizmugrē un Okay. Nē, tad ļoti labi. Ja klients to vēlās, nekāda problēma, lai tik maksā. Jums būs ko darīt. Paldies. Paldies par jautājumu. Paldies. Viss starp citu par nosaukumiem runājot. Nākamā komanda, nākamā prezentācija mums būs online, un viņiem arī ir diezgan kolorīts nosaukums. Komandas nosaukums vienalga kāds. Bet man liekas, tas ļoti labi sastaistās ar viņu biznesa ideju, jo viņi nāca paši ar savu biznesa ideju. Un es varētu paturpināt vienalga kāds, galvenais svaigs un labi saglabāts. Jo viņu biznesa ideja ir dārzeņu glabāšanas pagraba mikroklimata kontroles un vadības sistēmas izstrāde. Nu, kur mums ir vienalga kāds komanda? Es ceru jūs ieraudzīt. Veriet vaļā savus pagrabiņus. Veriet vaļā savus ekrāniņus, un tad jau mēs redzēsim jūs. Mēs esam ieraudzījuši jūs klātienē. Nu, ko? Jā, labdien. Aiziet. Diežālām no labas vietas, kā es piedalos pie jums, bet no labi. Es atvainojos vienu momentu. Jā. Pagrabā jau notiek rosība. Jā, diemžēl. Lūk, tālāk, mēs ikā savu... Jā, atsim redzu laikam nobraudot no kuras vietas, jā. Lūk, jā, izsīt no domas ar. Labi, komandas noslaukums ir nāli kāds, jo mums te bija, ka jautāja kāds komandas noslaukums, mums Daļā kundze, Jankundze, mūsu... Patronis ir sarmīte, viņi saka, mums ir vienalgās nosaukums. No lūkuma nosaukums ir tāds, palikās tā, vienalgās. Bet, respektīvi, jā, mēs izrādāsim kartpeļu pagrabus, lai varētu būt piemērot dārziņu turēšanai, jo ir tā problēma, ka kartpeļiem ir viens mikroklimats un ārēji apstākļi, un savukārt dārziņiem arī savādāks, ir gan burkāniem, gan sīpoliem, galda vietēm. Ja kuram citam, jo tiem pašiem kartupeļiem pat ir dažādi iekšējie uzglabāšanas noteikumi. Lūk, komandas sastāvs mums ir kā būtne Sarmīte, Gundars, Ričards mums ir no IT nodaļas, tā kā pirmais kursa students, kuru mēs tā kā centīsimies ievies šajā pasaulē. Nu, lūk, es pats, un mūsu darba vadītājs būs Ritvards Revalds, viņš ir no Rēzeknes augstskolas. Alok. Tā risināmā problēma, kas saku, kā sākumā ir kā teicis par šo te risināmo problēmu lielāko, kas ir, lai būtu viennozīmīgi, lai varētu vairākiem kartpeļiem pagrabiem uz šos te atbalstu dārziņu glabāšanai. Vairāk vai mazāk ir domās dārziņu audzētājiem, uzglabātājiem, jo ir tas, ka mums ir pagaidām divi cilvēki nosacīti ir uzrunājuši šo te problēmu, bet mēs pieļaujam domu, ka būs piemērojams lielākiem plašākam lokam šīs te mūsu risināmie domu lidojums tā varētu nosaukt. Mums izmanto tās tehnoloģijas, jebkurš no kontrolēniem, bet mēs to brīdi ieraugam, kas ir Siemens, kas ir populārākais Latvijā. Un, protams, kad arī sensori ir ļoti plaša klāsts, sākot ar, jā, ļoti plaša klāsts sensoriem. Bet tas ir, protams, ka viss ir saistīts būs ar salāgojamību un klienta vēlmēm. Viens no šiem tām prasībām, lai būtu attālinātā vadības iespējamība pagrabiem, lai varētu redzēt gan gāzes, gan siltuma, gan vispārējās atskaismas. Tā kā laika grafiks. Mēs ikā centīsimies izpētīt pirmajā mēnesī, kas ir novērtēt
jo tomēr katrai arī šai te vietai ir savs mikroklimats, kas ir svarīgākais, lai varētu saprast. Katrā mēnesī, protams, mums ir savs šīs te specifiskās jā, ir šie tie nepieciešamie soļi jāveic, un kurā, jā, kurus mēs centīsimies tā kā izveidot. Un vakar, jā. Un, jā, budžets, protams, ka ir šīs te ļoti interesants, ko mēs saprotam, zem, budžem vienkārši saprotam to, ka vajadzētu no vienu pusi ņemt pieņemt tos instrumentus, mikroklimata, visu šos te mērķa instrumentus. Mēs pieļaujam domu 5 minūtes. Droši vien, ka mēs viņus nomāsim, jo viņi tomēr pietiekami dārgi un pietiekami ir svarīgi. Transports pie klientiem un pārējiem braukāšana un speciālisti konsultācijas, kas ir tomēr nepieciešams, jo ir tāda lieta, ka, teiksim, arī tām pašām galdas bietēm un visām, mēs tikai pieļaujam, labi, konsultants mēs pieļaujam domu, ka ņemam no Latvijas lauksaimniecības universitātes, kura jau ir jau aizrunāta, pierunāta, sarunāta, jā. Tā kā, labi, labas veselības vēlējumi, paldies jums! Aplaus, jā. Kaspar, pirms mēs ķeramies pie jautājumiem, mēs vienu iestarpinājumu gribētu pajautāt. Visiem noteikti ir intrīga, kur tu esi, kur tu atrodies, kas tev tur notiek. Es zinu, kur tu esi, un man liekas, tā ir tāda laba, īpaša vieta. Ja tu pateiksi, tad mums uzreiz viss paliks skaidrs. Valmieras slimnīca ķirurģijas nodaļa. Vai ne? Jo, nu, vienalga, īstenībā komandas nosaukums varētu būt vienalga kā, bet ejam uz mērķi, arī no turienes. Nu, ko, ķeramies klāt pie jautājumiem. Mums ir jautājumi? Ir jautājumi, protams. Es gribēju jautāt, bet es sapratu, ka es gribu novēlēt labu veselību. Pirmām kārtām. Otrām kārtām, ja es pareizi saprotu, tad jūsu produkts būs sistēma, ar kuras palīdzību pagrabā uzturēt atbilstošo mitrumu, temperatūru un tā tālāk. Vai tas ir, vai mans pieņēmums ir pareizi? Jā, jo ir arī otrs šī te viena no tām lietām, kad ir, lai ilgstoši uzglabātu produktus, tiek, nu, kā lai pareizi pasaka, kovriskā bagāze tiek izmantot ļoti rūpnieciskos sakot, daudzumos, jo ugļiskā bagāze, pat cik ir smagāk, viņi arī iztiež visu gaisu ārā, neļauj nevienām baktērijām izveidoties šajos te produktos, nu, kartupeļos un pārējās lietas. Un, jā, jo nu, vairāk vai mazāk ir tā doma, ir šie te bijušie kolhozu pagrabu saucamie, kuros ir iekšā nu, vairāki šie te boksi, tā mēs varētu nosaukt, kas ikā tiks padarīt hermētiski, lai viņos varētu katrā veikt savu šo te produktu uzglabāšanu. Jā, tas, ko es mēģinu šobrīd saprast, jūsu mērķis šobrīd ir nonākt pie prototipa vai gatavu produktu? Gatava produktu, jo uz otobrīd ir divi cilvēki gatavi, kā sakot, apmaksāt. Nu, bet viņi uz otobrīd, kā mēs vienkārši sāk, skatīsimies pēc tirgus iespējām. Protams, centīsimies dabūt līdz gatavam produktam, līdz prototipam. Jā, un šīs izmaksas, kas bija norādītas, tās bija saistībā ar šo produktu ieviešanas procesu? Nu jā, jā, sākotnējām izstrādēm. Vai pietiks? Jo, nu, tomēr, jo pats kontrolieris jau maksā kaut kur nu, pie 7000 pieteiktam labs. Mm-hmm. Okay. Labi, man nav vairs jautājumu. Kolēģi, kolēģis? Nav te klusam. Vairāk nav jautājumu. Jautājumu nav, paldies. Nu ko, tiešām vēlēsim daudz labas veselības Kasparam. Aplausu vēlreiz par to nevienkāršo uzdevumu, kādā viņš bija nonācis. Un, nu, tiešām ir prieks, ka redzam entuziasmu, ar kādu jūs ķerties klāt. Arī no tādām vietām vienkārši ķerās pie darba un dara. Nu, prieks par tādiem latviešiem. Dodamies tālāk uz nākamo biznesa ideju. Un, nākamā biznesa ideja ir autosporta detaļas. Un komanda
Autosport parts līdz ar to. Nu ko, aplausi, aplausi, Autosport parts. Viens. Es jau pārslēdzu kaut ko. Tātad, labdien, mani sauc Matīs. Es šīs 24 stundas strādāju viens, jo, diemžēl, mans pārnieks uz šo pasākumu netika. Bet mans pārnieks ir diezgan zinošs metāla apstrādes laboratorijā, tā kā viņš dabūs pastrādāt. Tātad, respektīvi, es nolēmu, ka es nepiedalīšos izaicinājumā, bet es ņemšu savu biznesa ideju. Un man biznesa ideja ir autosporta mašīnu detaļas, jo autosports ir principā mūsu vaļasprieks, mūsu hobijs. Tātad mūsu komanda esmu es, Matīs Mēnards Puķulauks, kas ir atbildīgs visu projektu laikā par komunikāciju, jaunu produktu ideju apstiprināšanu un izaugsmi. Dainārs Miezis, kas diemžēl šodien nav, ir atbildīgs par materiālu iegādi, transportēšanu un ražošanas daļu. Lai jūs gūtu kontekstu, mēs esam kursa biedri, mēs mācāmies otrajā kursā metāla apsardzes laboratorijā. Nē, mēs mācāmies otrajā kursā Valmieras tehnikumā. Tā būtu pareizāk, jā. Ok, labi, nākamais. Risināmā problēma. Tātad šīs detaļas atvieglo autospertistam ikdienu un pasargā viņa automašīnu, un mēs tās taisīsim ar savu pieeju. Lai jūs saprastu, kas šīs detaļas ir, šīs detaļas nav pārāk nopietnas, respektīvi viņas nav kloķenes, viņas nav virzuļi, viņas nav tādas, bez kurām mašīnas nevar darboties. Piemēram, šī detaļa, ko jūs redzat, ir vienas vietas pacelšana, respektīvi, lai autosportistam nebūtu jāceļ viena puse augšā un otra puse augšā, viņš paceļ aiz viena punkta un var samainīt abas aizmugurējās riepas. Tā ir viena no mūsu plānotajām detaļām. Tātad mērķi, tirgus un klienti. Mērķi, auditorija, rallija, drifta un citu disciplīnu braucēji, kā arī cilvēks vēlas padarīt savu ikdienas auto vai arī svētdienas auto sportiskāku legālā veidā. Ar piezīmi legālā veidā, jo šīs detaļas nav interesantas CSDD darbiniekiem. Tātad šeit jūs redzat ir glāžu atseite, tas spīdīgais stiens pāri. Un šī detaļa tieši padara mašīnu tādu mazliet drošāku un arī pasargā mašīnu, ja mašīna ietriecās kādā šķērslī. Respektīvi, viņa netiek saliekta nopietnajās zonās, galvenajās zonās. Tātad, pielietojumās metodas un tehnoloģijas. Mūsu uzņēmums ir cieši saistīts ar Valmieras tehnikumu metāla apstrādes laboratoriju un tās iekārtām. Augšējā bildē ir Valmieras tehnikuma metāla apstrādes laboratorija, un tās ir iekštelpas. Iekštelpās iekārtas ir tiešām augsta līmeņa, un mēs jau esam dažas detaļas pamēģinājuši izgatavot metāla apstrādes stundās, un daži prototipi jau ir tapuši. Tātad, par laiku un grafiku. Laiks un grafiks mums ir diezgan jau saprotams, un mēs esam sapratuši, ka pirmajā mēnesī mums noteikti vajadzētu jau uztaisīt rasējumus, kas jau daļai ir uztaisīti. Vajadzētu iepirkt materiālu un vajadzētu jau sākt veidot šos komponentus. Tad restīju 2., 3. un 4. mēnesī viss turpina attīstīties, noteikti starp atskaita 3. mēnesī, un tad jau ir sportistu atsauksmes, restīju mēs braucam pie sportistiem, viņiem rādam mūsu detaļu, un viņi stāsta, vai viņiem patīk, vai viņiem nepatīk, un kas jau uzlabo. Tad šis viss pasākums noteikti turpināsies ar produktu pārdošanu un gala atskaiti, ko mēs plānojam, ka tas viss varētu notikt 6. mēnesī. Tālāk budžets pašlaik ar to zīmīti, es aizmirs, kā viņi sauc, aptuveni, jā, restīvi 1800 eiro. Viņš ir aptuveni, jo metāla cenas ļoti, ļoti strauji kāp, jo mēs nevaram tagad noteikt precīzi, cik mums vajadzēs materiālā. Mēs nezinām, cik reizes mums vajadzēs braukt pie sportistiem, un visas pārējās izmaksas var krasi mainīties. Noteikti šīs nav tikai divas detaļas, ko mēs taisāmies taisīt un ražot. Mēs noteikti papildināsim mūsu klāstu, un jā, šīs divas detaļas ir tikai tās, kas pašlaik jau ir tapušas aiz pašu intereses metāla apstrādes stundās. Un tālāk ir paldies par uzmanību!
Mēģiniet ātri iekļauties, lai dzirdētu jūsu jautājumus un jūsu atsauksmes. Paldies. Jā, es teiktu veiksmīgs gājiens, jā, kad tas stāstīja, es vienkārši nedaudz vairāk zinu, kad paisa stāstīja, ka viņu interesē šī lieta, un mēs viņu iedrošinājām tomēr pāriet uz savu biznesa ideju. Es gribētu jautāt, vai tu neesi domājis par izaugsmas platformu, jo man te liekas, ka ir jau kaut kāda tāda bāzīte, kas jau varētu startēt nevis starta platformā, bet izaugsmas platformā, kas ir, kur grants ir 11 000. Padomās, ja? Tas noteikti nav jautājums, uz ko var atbildēt pāris sekundēs izlemjot, bet noteikti esam sapratuši, ka šie 2 500 varētu būt par maz sākumam, bet tomēr labāk ir iesākt un darīt, nekā cerēt uz 11 000, bet beigās neiesākt. Labi. Vēl kāds jautājums? Paldies par šo jautājumu. Paldies. Un man ļoti patika tava atbilde. Labāk ir iesākt un darīt, nekā nedarīt. Manuprāt, tas ir ļoti pareizs attieksme. Tāpēc aplausus vēlreiz Matīsam. Kas to zina, varbūt nākotnē arī ielas auto būs aprīkot ar jūsu drošības sistēmām, būs vieglāk doties turismā, apceļot Latviju, jo nākamais stāsts mums ir nedaudz par turismu, jo izaicinājums ir pietur Liepā, un to mums piedāvās jā pieturviet. Un nākamās komandas nosaukums arī ļoti interesants – Asparagīns. Un viņi mums būs onlainā, tāpēc mēs saslēgsimies arī ar internetu dzīlēm, lai ieraudzītu jūsu komandu, kā tad izskatās Asparagīns un kas tad aiz jums slēpjas, ko tad jūs esat sadomājuši un kā tad jūs esat tikuši galā ar savu izaicinājumu. Vai jūs mūs dzirdat? Redzat? Jā, dzirdam, redzam. Jā. Mēs gribētu arī jūs ieraudzīt. Mēs esam te. Jēj! Asparagīns, aplausī! Laižam arēnā jūs. Tātad mēs esam komanda no 4 cilvēkiem, bet pašlaik mēs uzstāsimies divatā. Tātad mēs vēlamies ar savām iegūtajām izglītības zināšanām palīdzēt uzlabot un popularizēt uzņēmumu un radīt jaunas dizaina idejas. Sīkāk par mūsu komandu. Mēs komandā esam 4, kā jau es minēju, un visas no mums ir pabeigušas RDMV Rīgas dizaina mākslas vidusskolu. Tātad mums visām jau kā diplomā rakstīts ir dizaina speciālista amats. Bet pašlaik mēs studējam diezgan dažādās nozarēs, tāpēc es domāju, tas mūsu komandā ir par labu, jo mums visiem ir tas dizaina pamats, bet 4 ļoti dažādi viedokļi un skatu punkti. Tāpēc mums arī ir iedalīti. Tā kā, mēs visi esam atbildīgi par dizaina elementiem, bet mums ir sadalīti sīkāk, kad Cindy ir par finansēm, Daniela un Rebeka ir par komunikāciju, un es, Justīna, esmu par plānošanu un selekšanu visu kopā. Un, kad bija runa par projektu vadītāju, mēs uzreiz iedomājāmies par Sandru Kanču, kas ir mums pazīstams cilvēks, jo viņa ir pieredze tieši pie reklāmas veidošanas, un kā arī, kas mums ir ļoti svarīgi, viņa ir iepriekšējā pieredze ar uzņēmumiem, kas strādā ar cilvēkiem arī šām veids. Tātad, kas ir mūsu risināmā problēma? Kafejnīcas īpašības netiek reklamētas tādā veidā, nepiesaistot mērķa auditoriju, kas, piemēram, ir iepriekš minētie cilvēki ar īpašām vajadzībām, topošās māmiņas, kā arī ceļā esošie, braucošie, nezinu, ģimenes, cilvēki, tā. Un arī, protams, ir mums jāpiestrādo pie arī kafejnīcas ārējā tēla un iekšējā. Mūsu iesaistītās organizācijas, protams, ir pat kafejnīca. Un sarunās ar kafejnīcas īpašnieci mēs atklājām, ka viņiem jau ir sadarbība ar Veidiem Baumu muzeju. Un viņa ieteica, ka mēs varam arī ar viņiem sadarboties. Tā kā šī sadarbības ideja mums patika, tāpēc mēs to varētu ieplānot. Un klienti, tieši šie cilvēki, kas ar mūsu dizainu sastapsies, būs
ļoti daudz dažādu tipu cilvēki. Jo šī kafejnīca iekļauj visu cilvēku grupas. Jo tā ir parūpējusies par visvairāk apdalīto cilvēku grupu īpašībām. Proti, tas ir, viņiem ir gan bērnu stūrītis vecākiem, gan arī viņu telpas ir aprīkotas ar speciāliem objektiem priekš cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Tas ir, piemēram, tualetē. Metodas un tehnoloģijas. Iespējams sadarbība ar tekstila drukas uzņēmumu Mūza Fabrika Printing, reklāmas drukas uzņēmumu Magnum Sijā un meistardarbdīdzā sagatavojot materiālus un ļaujot katram izveidot savu printu vai dizainu. Tad mūsu laika grafiks. Mums ir sadalīts pirmajos divus mēnešus. Mēs veidojam ideju skiču veidošanu, sakrāsim daudzas idejas, daudzas skices, kā varētu izskatīties gan logo, gan digitālā estētika. Trešajā mēnesī mēs varētu visu šo lielo sakrāto kaudzīti pa diviem mēnešiem izvērtēt, iztestēt kārtīgi un tad arī izpriest tieši pie kā mēs paliekam, ko mēs veidojam. Pārējos trīs mēnešus mēs varētu šīs idejas tieši īstenot. Viss mūsu paveiktais ir arī tā teikt, četrās nodaļās. Tā ir digitālā estētika, logo un preces, interjera un vidas estētika. Tātad mūsu budžetā ir iekļauts komandas vadītāja atalgojums, interjera uzlabošana, fotogrāfa pakalpojumi, braukšanas izmaksas un digitālo programmu maksa, kas, diemžēl, vēl viss nav ticis aprēķināts. Tātad mums jau idejas par šo kafejnīcas estētiku ir veidojušās, tāpēc mēs uztaisījām arī mood boardu jau dienas sākumā, un šeit mēs varam kā prezentācijas beigās aplūkoties apmēram estētiski nojaust šo mūsu domu. Paldies! Laiks jautājumiem. Tā, es izslēdzu? Nē, ieslēdzu. Paldies, meitenes. Jā, tā kafejnīca, jā, tiešām tāda sabiedrībai vajadzīga, jā. Man tikai tāds komentārs, kad atalgojumu par komandas vadītāju jūs varat ņemt ārā no sava budžeta. Par to parūpēsimies mēs, projekta komanda. Jā, labi, labi. Jā, paldies par to, ka izvēlējāties šo izaicinājumu. Arī manā šī kafejnīca, es tur diezgan bieži braucu garām, un pirms iepazinos ar īpašnieci, īstenībā es nekad nebūtu domājusi, ka man tur vajag piestāt. Tā kā noteikti viņu vizuālais tēls, mārketings un viss ir tāds, kas prasās pēc jaunām idejām un jaunām vēsmām. No tāda aspekta liels paldies jums par šo iniciatīvu, bet man ir vairāk jautājums par to, ka šis izaicinājums paģēra sevi arī to, ka jūs tā kā ne tikai strādājat pie tās āriņas, proti pie tā, kā tas izskatās, bet arī nedaudz paskatīties, kas tur iekšā notiek, un te ir tā kā tas mērķis celt šī te uzņēmuma kapacitāte, piedāvājot inovatīvus turismu produktus sasaistē ar apkārtējo turisma vidi. Un tur ir kliņu, klāņu, klindis, un kas tur vēl ir liepā diezgan daudz tādi objekti. Līdz ar to mans aicinājums noteikti jums būtu braukt uz turieni, skatīties, kas tur notiek, un veidot šo vizuālo tēlu sazobē ar to vietējo identitāti, sajust to uzņēmumu pašu un padomāt, par to, jā, kā tas iekļaujās gan tajā pašā vidē, gan tajā kopīgajā turisma piedāvājumā, kas tur ir. Un otra lieta noteikti ņemot vērā to, ka tas sociālais uzņēmums un tā skatīties arī universālā dizaina virzienā, tā kā tas uzņēmums jau pats ir iesācis šīs iniciatīvas, tad noteikti domājot tad maksimāli par iekļaujošu dizainu, modernu iekļaujošu dizainu un to, tā kā divas no jums studē komunikāciju, tad
vai mācās, vai nu, būs atbildīgs par komunikāciju, tad tiešām domāt, kā ne tikai izveidot šo dizainu, bet arī nokomunicēt par to uzņēmumu. 6 mēneši liels laiks, lai to izdarītu. Tā kā ir ko pilnveidot vēl pieteikumā. Es domāju, līdz 3. oktobrim jūs varat izdarīt vairāk nekā to, ko jūs esat ieplānojušas. Vēl ir jautājumi? Nav, nebūs. Paldies, dāmas! Tiešām svētīgs darbiņš, lai jums izdodas jūsu idejas. Un šī brīdī mēs joprojām paliekam tepat Zoomā attālināt internetā. Jo mums pieslēgsies Līga Pātava, un es ceru, Līga, ka šobrīd tu nestūrē, jo tanī brīdī, kad bija pieteikums, jo tu biji pie stūres, un es slaucīju sviedrus un biju priecīgs tanī brīdī, ka viss bija kārtībā, nevienu bums nedzirdējām. Es ceru, ka šodien tā situācija būs nedaudz mierīgāka, lai mums nav jāķer pie sirds, un redzēsim, cik tālu tu būs aizstūrējusi jā, Rīgas brīvostas pārvaldes izaicinājumu, Rīgas brīvostas dekarbonizācijas iespēju izvērtējums. Līga? Justīna mums rādās. Jā, Justīna. Mārtiņš, šoreiz gan es nesturēju. Šoreiz esmu mierīga savā mājas ofisā un pie datoru. Paldies tev. Nu ko, lai veicās, lai izdodās. Bet labi, tad tā kā man sēstībā ar manu prezentāciju ir nedaudz mazāk informācija, ko teikt, jo es esmu viena komanda. Laikam sākumā veltīšu pateicības vārds VIPS organizātors komandai. Man liekas, jūs esat milzīgi maliči. Es nevaru iedomāties, kāds jums šobrīd būs prieks aiziet mājās pie saviem spilvenēm, bet mēs studenti un tie, kas izmantoju jūs iespējas, tiešām pateicamies par to laiku un enerģiju, ko jūs ieguldat. Jā, bet tagad es iešu pie savas prezentācijas. Es kaut kā domājot par to prezentāciju sākumā gribēju saprast un arī varbūt visus nostādīt uz vārdu vispār, ko nozīmē dekarbonizācija. Man liekas, man tas liekas diezgan loģiski, bet pilnīgi saprotams, ka ne visiem viss ir jāzina. Un tas mans izaicinājums un pētījums, ko es izvēlējos, ir veidot dekarbonizācijas risinājums, proti, kas nozīmē to, kā Rīgas brīvosta, kas ir Latvijas lielākā osta, var samazināt savas CO2 emisijas, vēl vienkāršāk, kā viņiem būtu vienkārši videi draudzīgākiem un ko tieši viņiem darīt. Un dekarbonizācija ir vārds, kas apzīmē šo procesu, ka mēs kļūstam vienkārši, sakot, zaļāki. Nu tā, kāpēc es to izvēlējos? Jo man tas ir profesionāli interesanti pašai izpētīt un iedzināties, un man patīk izzināt jaunu zināšanu. Šobrīd par komandu es esmu viena, kas ir vairāk energoefektivitātes un enerģētikas un ilgtspējas zināšanām un ar biznesa vadības zināšanām. Es joprojām ļoti gribētu kādu komandā, lai varētu arī to atbalstu idejas risinājumu, radīšanām, pētījumu veikšanai. Un tad tur būtu finanses, kāds students, enerģētikas un inženieris. Tad arī gan jau, kad uzņēmumā pēc tam kaut kur var arī iesaistīties. Nu tā, par darba vadītāju, es no mentora sarakstas tur bija jautājums, ko gribētu, un es iedomājos, ka vairs saunas, kas ir no Ventspils augstskolas, varētu brīnišķīgi iedarēties, kā mans darba vadītājs, ja viņam ir inženiertehniskās par vietām tehnoloģijām zināšanas, jo tur varētu risinājums un pērniecība būt saistīta ar to. Un tad es ceru izmantot arī mentorus, kas ir gan vides jomā, gan biznesa un finanšu jomā, gan arī par, jo ja padomāju tālāk par to manu pētījumu, ko es varētu dot tieši Rīgas brīvos pārvaldē, tas būtu arī tāds arī kaut kādu ieteikumu veidā, kā tieši darbiniekiem potenciāli informēt, kāpēc vispār vajadzīgs pārmaiņas un kāpēc mēs gribam būt zaļāki un lai arī dzīvē kaut kas notiek, nevis tikai varbūt papīra veidā. Un tāpēc Ieva Zaumana, ko es zinu, ir brīnišķīgi fantastiski komandu un pārmaiņu vadītāja. Tad pie risināmās problēmas vienā teikumā, tad jautājums ir, tas ir jautājuma formā.
kāds ir ekonomiski pamatotākais dekarbonizācijas virziens. Šo hakatonu dienu laikā es apzināju to, ka tieši ostām, un arī, kas varētu būt Latvijā, ostām ir vismaz astoņi konkrēti virzieni, kur varētu attīstīties, bet finanšu ierobežojumu dēļ tas noteikti nav iespējams. Un ja ir, tad iespējams tas ir kaut kā secīgi viens pēc otra. Un tāpēc tas ir, kurš ir tieši ekonomiskākais. Par mērķi tirgu, protams, ka pirmais un galvenais, kam tiek vispār izveidots ekonomiskais pamatojums Rīgas brīvostas pārvaldē, konkrēti Rīgas ostai, kas ir lielākā Latvijā, bet šis risinājums un pētījuma temati varētu būt arī noteikti noderīgi Ventspils un Liepājas ostai, kas ir otrs lielākās, tad ir Skultas, Salaspils un tās, kuras arī varētu nu, no tā noteikti kaut ko iegūt. Jo kaut kur kāds ir būt tāpat eksperts, pat arī varbūt ar kaut kādu mazāku daļiņu. Un es arī šajā tematā saredzu to, ka augstskolas ir kā ieguvēja, jo tur varētu izrētēt ārā konkrētas pētniecības tēmas tieši studentiem, kur ir tuvu pieejams pētniecības, tā teikt, objekts un anglis sakot use case, kur arī varētu rasties unikāls un fundamentālās zinātnes un lietas šās arī kaut kādi pētījumi, bakalaura darbi un kursa darbi, maģistra un tā tālāk. Manā gadījumā pielietojamās metodes, protams, informācijas iegūšana konkrēti no Rīgas brīvos internetā un publiski ir pieejami daudz viņu dokumentu, kā viņi, jo viņi, nu, viņi kā iestādē viņiem tas ir jāinformē sabiedrību. Bet tie, kas ir iekšējie dokumenti un varbūt tāda realistiskā iekšējā sistēma, kā viņi dara darbu, tas būs pirmais svarīgākais punkts. No tādas izvērtējuma, kas varētu būt dekarbonizācijas ziņā un CO2 ziņā visvidē draudzīgākais, būs arī iekārtu un inventūras novērtējums, jāvērts, kādas iekārtas viņiem ir, ko viņi izmanto, cik vecs viņas ir, kādas ir jauds un tā tālāk. Cik to daudz varēs. Un tad, protams, ir konsultācijas ar inženieru tehniskiem ekspertiem, mentoru sarakstā. Ja jūs zinat, dodat man ziņu, es pārlasot, neiegūt tādu pārliecību kāds, kurš tiešām nozvērst tādā un tieši par ostām un tā, bet tikai būšu precīgi to zināt. Un jā, un tad ir tas tehnoloģija apkopojums un ekonomiskai aprēķini finanšu ziņā. Laika grafiku līdzīgi, kā arī vēl komanda komentēja, es ieliku, kā bija prasīts pa nedēļām, bet sākumā jau ir tas viss, ko es minēju par to izvērtējumu apskatīšanu. Šeit noteikti arī ir punkts par to, Rīgas osta ir lielākā Latvijā, bet nebūtu uz tāda Eiropas līmeņa. Līga, tev vēl 20 sekundes. 20 sekundes tev vēl. Tas ir papildus punkts. Ja man būtu budžets, tā kā man nav iespējām, esmu viena, tad tur būtu mobilitātei, konferenču apmeklējumam, kursu apgūšanai un ekspertu konsultācijām. Nu tā, paldies, CO2 Līga. Pagaidām. Precīzi, 7 minūtēs iekļāvies. Paldies, Līga. Nu ko, tagad jautājumi? Ir? Jā, ir. Paldies, Līga. Spēcīgs pieteikums. Es domāju, ka mums kopā ar VIPS komandu noteikti ir jāstrādā pie tā, lai izveidot tev komandu, jo tavas zināšanas ir ļoti iespaidīgas, bet es pieņemu, ka rezultāts varētu būt daudz jaudīgāks, ja būtu pieejams šis te grants. Plus vēl arī, protams, ir kaut kādas, kā tu pati norādīji, šīs te kompetences, kuras noderētu komandā strādājot, un mēs zinām, ka diskutējot un runājot savā starpā var paveikt daudz vairāk, un arī 3 galvas noteikti var izanalizēt daudz vairāk informācijas un visu pārējo, ka es domāju, jāmēģina ir tiešām aktīvi no pirmdienas meklēt tev komandas biedrus sadarbībā ar VIP komandu. Par pašu izaicinājumu,
Man varbūt tāds jautājums, tīri, vai tev ir jau kaut kāda arī zināšanas vai idejas, ka tu varētu skatīties, kā tas notiek citur starptautiski, jo šis jautājums ir ārkārtīgi būtisks principā visām reģionu ostām, ne tikai reģionu, bet nu, katrā ziņā visiem līdzīgā frontē strādājošiem un noteikti šī starptautiskā pieredze arī varētu brīvostai palīdzēt. Paldies par to, ka meklēsim komandu pirmdienas par jautājumu. Es pagājuši gadu atceros, kad es vasarā, manuprāt, bet tas bija no darba ziņā un ne ar augstskolu, es Ventspils augstskolē piedalījos pētījumu veikšanā un tajā brīdī es diezgan, bet viņiem jau bija konkrēts mērķis, viņiem bija izstādāts plāns par elektrifikāciju, bet stāsts bija par to, ka vajadzētu mērķis pāriet uz ūdeņraģi. Tagad es zinu, ka viņi pie tā strādā aktīvi, jo tur jo ir saprasts un projekti ir beigušies. Nu, šobrīd ir pagājis laiks, un manuprāt, šobrīd ir ļoti akcelerācijas procesā arī šīs tehnoloģijas sākušas attīstīties arī Latvijā tādā pieņemšanas ziņā. Tāpēc man šobrīd liekas, ka noteikti pirmais ir ūdeņraža izmantošana. Es nezinu konkrēti Rīgas brīvostas pārvaldes dziļumus un ostu tās tehniskās iespējas, un no tā izvietot tur varētu būt kaut kādas citas tehnoloģijas. Tas, kas man šobrīd liekas, ir, ka cik es zinu, iespējams no pareizas informācija, bet manuprāt, tur ir daudz iespējas, ko var digitalizēt un kontrolēt ar daudz viedākām tehnoloģijām. Procesus un loģistiku rezultātā iegūstot to, ka netiek no transporta līdzekļiem lieki izmeši radīti un arī tas kaut kādi tādi uzglabāšanas procesi un tāprita šiem konteineriem ir loģiskāka, intuitīvāka novietojums un tas, tāpēc es laikam, nu, man ir varianti, bet tas ir tikai tāds variants, ko es jūtu, bet es paldies, uz jūtām paldies, Līga, mēs jūtam, ka tev ir varianti, ka tev ir ne tikai varianti, tev ir pilns kabats ar visādiem risinājumiem un tā. Mēs sapratām, ka mēs meklēsim tev komandu, Līga, ja? Un paldies, aplaus Līgai. Nu, vēl trīs piči mums ir priekšā, un nākamā komanda ir Hydrosprout, un viņiem ir savu biznesa ideja turpināt hidroponikas sistēmas izveidi un veikt uzlabojumus. Vīri, jā, lūk ir klikers, lūk ir runājumais, viss jūsu rokās. Aiziet. Sveiki, mēs esam no komandas Hydrosprout, esmu Harijs, es līdzi paņēmis Artūru. Tad, ko mēs gribam darīt otrajā ciklā? Mēs gribam turpināt izstrādes procesu pie hidroponikas sistēmas, kuru mēs veidojām pirmajā ciklā. Kāpēc mēs gribam turpināt? Jo vēl joprojām hidroponika ir diezgan ekonomiski aktuāla tēma. Un pēc pirmā VIPS cikla demo dienas mums bija ļoti daudz labas atsauksmes. Un tas deva tādu motivāciju grūdienu turpināt šo projektu. Tad mazliet par komandu. Komandā esam mēs, Harijs, komandas galva, Nils, jeb programmētājs, Sintija, marketinga speciālists, Artūrs, biznesa attīstītājs, Markus, grāmatvedis un, manuprāt, pat galvenā sastāvdaļa, Jurģis Priedīts, komandas mugurkalas. Tad, kas ir risināmā problēma? Tradicionālā dārzkopība aizņem daudz laika, sākotnējos līdzekļus un prasa iepriekšēju pieredzi un dažreiz arī nervus. Pretēji hidroponiskās sistēmas aizņem maz vietas, ir salīdzinājumā ar parasto dārzkopības sākšanu ekonomiski izdevīgāks un prasa lietot mazāk laika no lietotāja. Tātad sveiki, es esmu līdzpaņemtais Artūrs. Tātad mūsu mērķa auditorija ir saimniecības ar virs vidēja līmeņa ienākumiem, kā arī saimniecības, kurām varbūt nav
kuriem ir ierobežota platība, vai arī vienkārši nav pieredzes dārzniecībā. Tālāk, par mūsu izmantotām metodēm un tehnoloģijām. Mēs tās iedalām divās lielās daļās – biznesā un produkta pilnveidošanā. Biznesā iet jurisprudents, kaut kādi pakalpojumi juristiem vai dokumentu iesniegšana, piemēram, biznesa, vadība, loģistika, marketings, finanses un dizains. Tālāk mēs iedalām produkta pilnveidošanu, tātad metāla apstrāde, 3D modelēšana, 3D printēšana, lāzergriešana, mehatronika un datorzinātnes, lai izstrādāt nepieciešamā programmatūra. Mēs arī esam izveidojuši laika grafiku. Tātad pirmajos 3 mēnešos mēs vēlamies veikt aptaujas, iegūt kaut kādas datus, lai mēs varētu pilnveidot sistēmu. Tad mēs arī mēģināsim pilnveidot šo sistēmu. Un ko es vēlos šeit uzsvērt ir, kad mēs gribam izveidot automatizētu minerālu vielu padeves sistēmu un izveidot tā arī kapsulas, tā lai atvieglotu lietotāju saskarsni. 6 mēnešu posmā mēs vēlamies izveidot mājaslapu. Mēs vēlamies iegūt pirmās atsauksmes, vēlamies izveidot dizaina elementus, kā piemēram iepakojumu vai pamācību un arī pilnveidot mūsu logo, uzlabot mūsu biznesa plānus un optimizēt mūsu sistēmu un izstrādāt papildus moduļus. Tālāk par budžetu. Ņemot vērā to, ka mēs piesakamies B-Lab izvēlēšanas platformai, mums ir iedoti 11 000 eiro. Un lielākā daļa no šī aiziet materiālos un iepakojumā konsultācijās, mobilitātē, elektronikā sensoros. Un, piemēram, lai arī mēs varētu ātrāk saražot, mēs diezgan lielu summu esam atvēlējuši tieši instrumentu īrei, lai mēs varētu veidot vairākas šīs iterācijas. Mēs esam atvēlējuši neparedzētas izdevumus, jo nekad nevar zināt, kas notiks pasaulē, kā mainīsies cenas. Un mēs esam arī atvēlējuši zem 10% pakalpojumiem, lai varētu iegādāties programmatūru, lāzergriešanu un tam līdzīgi. Marketingam un mājaslapai mēs esam atvēlējuši aptuveni 5%, tā lai mēs viņus vispār varētu izveidot un uzturēt. Paldies par uzmanību, jautājumi. Tā, jā. Jurģim vārdu nedosim, viņam ir interešu konflikts. Varbūt tieši otrādi jāiedod, varbūt viņš kaut ko paprasīs. Nu, ja paliks laiks. Mans jautājums ir pēc pirmā cikla, tā kā mēs jau jūs pazīstam. Kāda ir tā lielākā mācība, kas ir gūta pēc pirmā cikla, jo nu, jums gāja visādi, vai ne, pirmā cikla laikā? Kāda ir tā lielākā mācība, kas ir gūta un ko jūs mēģināsiet, nu, ko jūs esat guvuši, jā, un ko jūs mēģināsiet nepieļaut, vai ko jūs esat ņēmuši vērā, gatavojot šo te pieteikumu? Tā, nu, mums pirmā ciklā noteikti gāja ļoti dažādi. Manuprāt, lielākā mācība, ko mēs esam guvuši, ir, mēs pirmā ciklā centāmies vairāk fokusēties uz dažādiem sīkumiem, kas beigās izrādījās nevajadzīgi. Tāpēc, nu, produkts iznāca, MVP sanācu izveidot, un tad šis otrais cikls būs vairāk tēmēts uz, to sīku, uz tiem sīkumiem, kurus mēs centīsimies pilnveidot. Tā es varētu pateikt. Tomēr Jurģim nedosim vēl. Nē, man jautājums Jurģim, vai tu piekrīti būt par komandas vadītāju? Uzreiz zem sitiena. Mēs sačetojāmies savā starpā, ja, ar Hariju, un viņš pajautāja, un es piekritu, es teicu jāvārdu. Ja. Aplauz, dāmas un kungi! Labi. Tā, man par budžetu ir, es ceru, ka jums ir detalizētāk par šiem procentiem. Jā. Jo, ņemot vairāk, ka jūs startējat šiem 11 tūkstošiem, tur vajadzēs pamatojumu, nu, gandrīz katrai detaļai. Ja? Jā, pieteikumā mums ir jau aprakstīts sīkāk, paldies. Zem kādas kategorijas viss. Labi. Times. Pēc pirmā cikla mēs dabūjām to iespēju redzēt jūsu risinājumu. Vai jums pa šo laiku ir bijis iespēja viņu atrādīt vēl kādam, iegūt kaut kādas atgriezeniskās saites vai komentārus? Varbūt, ka tas arī ir devis papildu iedvesmu vai tās lietas, kas būtu jārisina? Nu, uz doto brīdi viņi ir apskatījuši, tā teikt, vairāk radi un draugi.
tādai plašākai auditorijai mēs vēl neesam viņu atrādījuši, bet mūsu Vidzemes augstskola uzaicinājās zinātnieku naktīm 30. septembrī, tad mēs parādīsim lielākajai auditorijai un centīsimies iegūt kaut kādu atgriezenisko saiti. Jā, un zaudējiet mugurkaulu. Viss, jautājumu vairāk nav. Aplauz. Paldies, vīri, paldies. Jā, ieročus lūdzu, klikerīts arī kaut kur palika. A, ne, ir, redz, kur ir. Viss kārtībā. Vai nekad jaunais pāris viens otram saka, jā, tad viss kliedz rūkts, bet šinī gadījumā, man liekas, jums vairāk būtu piestāvēt, lai top un lai izdodās, vai ne? Un tieši tikpat priecīgi, kā mēs šinī brīdī nedaudz pasmaidījām, vai ne? Mēs dodamies tālāk, jo nākamais izaicinājums ir ieber prieku un SIA ieber LV izaicinājums, ar ko pacīnījās komanda Augsne. Tāpēc šinī brīdī dodam vārdu komandai Augsne. Aplausi! Augsne ir gatava, lai briest. Tā, sveiciens visiem. Prieks, ka beidzot varēs izrunāties. Es esmu Beatrise. Čau visiem, es esmu Renāte. Un mēs esam divas no četrām pārstāvēm, kas pārstāv komandu Augsne. Izvēlējāmies izaicinājumu ieber prieku, jeb cēsu Zero Waste bezieparkojuma veikala ieber izaicinājumu, kuru mēs izvēlējāmies, tāpēc, ka esam no šīs saucamās jaunās paaudzes un mums, teiksim tā, ir ļoti, ļoti tuvu sirdī rūpēties par dabu, domāt par ekoloģisku vidi un kā arī mēs cenšamies un ieviešam šos paradumus mūsu ikdienā būt videi draudzīgiem. Jā, tātad iepazīsimies ar komandu. Komandā esam četras dāmas. Nikola atbildīs par finansēm, tāpēc, ka viņa ir Vidzemes augstskolas studenta tieši turisma jomā. Jā, tāpēc viņa arī pat brīvprātīgi pieteicās un finanses viņai būs tā, tas viņas lauciņš. Jolanta ir mūsu Renātas klases biedrene. Tā kā mēs apgūstam dizaina tehnoloģijas padziļināti skolā, viņa atbildīs par dizainu, jo tas viņai ir stiprais lauciņš. Renāte parūpēsies par mārketingu, tāpēc, ka līdzīgi kā man saistības, viņa vēlas savu nākotni saistīt ar mārketingu, tāpēc es domāju, un viņa domā, ka šis ir ļoti lielisks veids, kā uzsākt savu darbību mārketinga jomā un eksperimentēt, vai tas tiešām ir tas, ko Renāte grib darīt nākotnē, vai tomēr nē. Un es parūpēšos par komunikāciju. Jo, bet ir vienkārši komunikables cilvēks, un viņai padodas runāt ar cilvēkiem. Tā kā arī jebkur cilvēki, viņa ir ļoti atvērta, un viņa ir viegli uzsākt sarunu. Tādēļ viņa atbild par komunikāciju. Jā. komandas dalībnieku kopējais mērķis, protams, ir izstrādāt kvalitatīvu šo mūsu produktu, un individuāliem mērķi, protams, ir izaugsme, iegūt jaunas spējas un nostiprināt jau esošās, kā arī mūsu potenciālā komandas vadītāja ir Valmieras Pārgājas Valsts Gimnāzijas dizaina tehnoloģijas skolotāja Liena Daugule. Ar viņu mums ir diezgan cieši saiti, jo viņa ir mūsu skolotāja, satiekam viņu gandrīz vai katru dienu skolā, un saistībā ar skola 2030 mums ir jāizstrādā projekta darba, tāpēc mēs ļoti ceram šo arī apvienot ar to. Tad risināmā problēma. Uzņēmums ieber vēlas paplašināt savu mērķa auditoriju, kā arī izveidot jaunu uzņēmumu iepazīšanās variantu virtuālās realitātes formā, jo pati vadītāji uzņēmuma viņa rīko ekskursijas pa savu veikaliņu. Kā tas viss notiek, un tad ir ideja, kad varētu to visu apvienot virtuālās realitātes formā. Jā. Mērķa tirgus un klients. Mērķa auditorija, kā mūsu uzņēmuma dibinātāja teica, pēc viņas pētījumiem ir jaunieši vecumā no 18 līdz 35 gadiem ar līdzīgu iemeslu kā mēs, jo mēs esam tā aktīvākā paaudze, kas tomēr domā par dabu un zemeslodi.
kā arī viņa uzstādīja mērķi pēc šiem 6 mēnešiem būt ļoti tuvā saistībā ar 3000 mājsaimniecībām, es teiktu, visā Latvijā. Tad iesaistītās organizācijas un uzņēmumi mums būtu piedzīvojumu gars, vietēja ēdināšanas uzņēmumi, Latvijas skautu un gāju centrāla organizācija un satura veidotāji, kā Edgars Freš, par piedzīvojumu gars un Latvijas skautu un gāju centrāla organizācija ir vairāk atbildīgi mūsu kolēģi, Jolanda, kas nav šeit, viņa par to varētu vairāk paskaidrot, bet satura veidotājs, kā Edgars Freš, viņš tā kā ir zero waste un viņš atbalsta to visu un tas būtu kā laba reklāma, un ja mēs viņu varētu pieaicināt, tas būtu forši uzņēmumam un kā laba reklāma. Tātad mūsu metodas būtu anketas aptaujas, jo mēs veiktu izpēti, tās aptaujas un anketas mēs palaistu klientiem, un pēc tam mēs saprast, kādas ir problēmas, kāda ir plusi un mīnusi, kas arī balstīsies tā kā viss šis. Tad ir virtuālās realitātes testēšana, ir intervijas ar pašu uzņēmumu vadītāju, ar klientiem, kas ir plānots. Un mums ir tehnoloģijas, kas ir vairāk saistītas ar digitālo dizainu, kas būtu mājaslapas, aplikācijas, kur mēs veidotu visu, kas jau, mums ir dažas mājaslapas aplikācijas, ko mēs esam apguvušas, bet mēs noteikti vēlamies apgūt kaut ko jaunu šajā ceļā. Šis ir mūsu laika grafiks. Baigi daudz uzmanību viņam nepievērsīšu, tāpēc, ka viņš nav pabeigts. Skatoties visas iepriekšējās prezentācijas un runājot ar mūsu mentoriem un palīgiem, zinām, kas ir jāuzlabo, zinām, kas ir jāpapildina, un, bet mēs mēģināsim pieturēties pie šāda plāna. Tātad mūsu budžets ir, mobilitātes izmaksas ir 45 eiro. Materiāli un pakalpojumi izmaksas ir 1700 eiro, jo tur ir iekļauts fotogrāfs un filmētājs, kas ir viens cilvēks. Tad ir vēl tas Edgars Freši, viņš piekritīs, viņam arī ir savs atalgojums. Un tad ir individuālās konsultācijas, kas ir 45 eiro. Nu, mēs tā rēķinamies aptuveni, jo mēs vēl neesam izdomājuši šo kārtīgi, tas ir tikai aptuvenās cenas. Un paldies par uzmanību! Dāmas, vienu mikrofonu dodam priekš jautājumiem. Pareizi sapratu, ka jūs ideja izstrādāta virtuālās realitātes tūri IEBRLV. Jā, tā ir viena no idejām. Viena to mēs no vairāk pieminējām, tāpēc, ka tā mums arī vairāk acīs kriti, jo mums nav šī pieredze. Tāpēc arī laicīgi saku, ka mēs meklējam arī 5. grupas biedru, kas būtu šis mūsu atbalsts un cilvēks, kas zina visu par virtuālo realitāti un varētu mums palīdzēt šajā jomā, jo mums nevienai no komandas 4 dāmām nav pieredze šajā, bet mēs labprātīgi iegūtu to, bet mēs uzskatām, ka mūsu process būtu daudz vieglāks, ja mums būtu šis atbalsta cilvēks, kas varētu strādāt pie viņa stiprā lauciņa. Un es varu izstāstīt arī to otru ideju, kas mums ir. Ir izstrādāt vienotu dizainu, kā tādu stila grāmatu šim logo, šim uzņēmumam, pēc kura mēs vadītos izveidot viņu prasīto mērķi mums, kas ir 30 dienas sociālo mediju saturs priekš vairākiem sociālajiem medijiem, piemēram, Facebooks, Instagrams, TikToks, Telegrams, YouTubes, un viņi pat nodarbojas Spotify ar podcastiem. Tāpēc mūsu mērķis ir izveidot šo sociālo mediju saturu, kurā mēs arī izmantot šo vienoto dizainu, kas arī būtu kā papildus bonus, mēs uzlabotu viņu mājaslapu, jo veiksim aptauju un jau varam teikt, mūsuprāt, mājaslapai darētu vairāki uzlabojumi. Vēl kāds jautājums? Vai vairāk nav jautājumu? Vai ir? Ir. Līga vēl ir? Jā. Jā, es droši vien jums ieteiktu nofokusēties uz vienu no tām idejām. Jā, tas būtu, rezultāts būs veiksmīgāks, ja jūs nofokusēsieties. Un es ieteiktu tomēr, virtuālā realitāte izklausās pārāk jaudīgi priekš 6 mēnešiem un priekš šīta budžeta.
Tā otrā ideja man likās tā kā labāk. Jā, bet jūs ar Ieber īpašnieci runājāt, ja? Jā, mums ir bijušas divi mītiņi. Jā. Jā, turpiniet, jā, ar viņu komunicēt un būs jau labi. Paldies. Aplauz, komanda augste. Paldies, paldies, dāmas. Paldies. Nu, arī ceram, ka jūs atradīsiet komandas biedru, kā teikt, Digizauru, kurš zinās ļoti daudz. Nu, ko esam pietuvojušies mūsu noslēdzošajam pičam, un es skatos, mēs virzamies ļoti tematiski. Tur pa tematiem viss salicies kopā. Arī šī doma arī diezgan nu, aktuāli, man liekas. Kāds iespējams domā, kā aizbraukt mājās, kā tikt mājās, un jau domā, varbūt kādam taksi izsaukt vai ko tādu. Tāpēc CIA Takings izaicinājums V taksī, taksometru izsaukšanas Rīgas vidzemē būtu diezgan noderīgs šī brīdī. Nu, tur jau daša komanda jau smaida, jau saprot, ka jānāk un būs jārunā tad par šo tēmu. Aplaus, daša! Sveiki, sveiki. Jā, es aizmirsu pieteikt, ka taču mums ir gan hibrīd komanda, gan online, gan uz vietas. Aplaus vēlreiz, tas, nu, zin kā. Aiziet, draugi. Iepazīstinu jūs ar komandu Dash, un mūsu izaicinājums ir V-taksti, taksometru izsaukšanas Rīga vidzemē. Šo izaicinājumu mēs izvēlējāmies, jo mēs esam jauni, entuziastiski IT studenti, kuri gatavi pieņemt šo izaicinājumu un iegūt vērtīgu un neaizmirstamu pieredzi. Mūsu komandas sastāvs ir S. Rolands, līderis un dizainēja projektētājs un programmētājs. Vlads ar Mārtu ir mūsu klusie programmētāji, kuri veiks aplikācijas loģistisko realizāciju, jeb aizkadra maģiju. Dodu vārdu klātesošajiem mūsu Jā. Draugiem. Man sauc Gundaga, un es arī nodarbojos ar IT, bet es šoreiz būšu mārketinga speciālists. Mani sauc Pauls, un es arī esmu IT students šajā pašā skolā. Un es šoreiz esmu finansists un programmētājs. Un Mēs tā kā izvēlējāmies arī šīs skolas pasniedzēju Miķeli Baltruku kā potenciālo komandas treneri. Un, nu, ja viņš teiks nē, tad mums ir arī otrs variants Vladimirs Ivanovs, kas ir no Rēzeknes akadēmijas, nē, tehnikuma. Jā. Mūsu risinājumā problēma ir tāda, ka ar šim uzņēmumam CIA Takings nav savas platformas, kur viņi tā kā varētu piedāvāt pasūtīt savus taksometrus cilvēkiem, nu, lai izplatītu savus taksometru pakalpojumus un esošos risinājumus. Viņiem ir tā kā sadarbība ar Bolt šobrīd, bet tā tā kā nav efektīga un viņi arī tā kā saņem lielu procentuālu daļu no V-taksī ienākumiem, un tāpēc viņi tā kā grib, lai mēs izstrādājam viņiem programmu, nu, jā, kur tā kā, kas būtu viņiem, un kur varētu sūtīt viņu taksometru. Tā kā, jā. Mūsu potenciālai klienti ir vidzemes iedzīvotāji, konkrētāk tie būtu iedzīvotāji bez transporta līdzekļiem, studenti un iedzīvotāji alkohola reibumā. Un potenciālajā sadarbības partneri mēs izvēlējāmies Chili Pizza, jo šim uzņēmumam bija ideja, ka viņi tā kā varētu arī strādāt par piegādātājiem, nu, aizdot tā kā savas mašīnas, lai viņi strādā kā piegādātāji Chili Pizza un Panda Sushi. Un šajā diagramā ir redzams apgrozījums šīs V-taksī, un ir redzams, ka šis uzņēmums strauji attīstās, un ka taksometra pakalpojumi ir mūsdienās diezgan vajadzīgi.
vēlas, jā, Rolanda. Aplikācijas izstrādē būs pielietotas sekojošās tehnoloģijas, React Native, kas ir Rīgas mobila aplikāciju interfeisa izveidei, kas bāzēts uz JavaScript, kā arī mēs iespējams izmantosim Mapon digitālo rīku transporta līdzekļu sekošanai, kas jau ir pielietots Stakings uzņēmumā. Projekta laikā šis saraksts var paplašināties un tikt mainīts. Jā, un mūsu laika grafiks. Mēs plānojam pirmajās sešās nedēļās fokusēties uz jaunajām zināšanām, vairāk iemācīties par vispār, kā veidot aplikācijas, vairāk papildināt tās zināšanas. Jā, protams, arī izveidot plānu, kā veidot aplikācijas prototipu. Protams, arī sākt izstrādāt marketinga plānu. Un vēlāk, no 6. 12. Nedēļa, mēs jau izstrādājam funkcionējošu aplikācijas prototipu, kā arī turpinam pilnveidot marketinga plānu. Tad mūsu kopējais budžets ir 2596 eiro. Nu, tas ir kopējais budžets, bet mūsu pagaidu tādas apmēram, tādas aptuvenās izmaksas sanāk apmēram kaut kādi 2530 eiro, jā. Tā kā tā. Nu, paldies par uzmanību. Vienu mikrofonu dodam priekš jautājumiem, jā. Ar ko jūsu aplikācija būs labāka par Bolt vai Uber vai citām aplikācijām, kas risina tieši šo pašu problēmu? Nu, es teiktu, tur varēs pasūtīt nu, arī šo pīcu un sushi. Un arī, tā kā Bolts, viņš nav visur vidzemē, un mēs risinām tieši šo problēmu, lai viņš, nu, lai mūsu platforma būtu vidzemē pieejama. Jo, nu, Bolts man tā šeit ir tikai, nu, tikai dažās vidzemes pilsētās, nu, reģionā. Nezinu, kā lai sāk. Es sapratu to problēmu, saimnieki grib uzbūvēt savu Boltu, jo šobrīd ir, sapratu, diezgan liels procents jādalās tieši ar Boltu par to, ka viņi izmanto esošu aplikāciju. Aplikācija pat par sevi, manuprāt, ļoti labi, un viņi strādā, esam priecīgs, ka arī Valmierā ir tāda iespēja būvēt pilnīgi jaunu, lai optimizētu izmaksas. Jā, kāpēc nē, bet jautājums, protams, cik tas viss risinājums maksā. Jo uzbūvēt tādu pašu līdzvērtīgu platformu, lai viņi tieši tāpat funkcionētu. Es ticu, ka jūs to varat, bet ja mēs ņemam vērā, cik ir vidēji darbstundas izmaksas un cik stundas ir jāiegulda šajā aplikācijas uzbūvē, nu, es domāju, ka tur beigās vai nebūs tā, ka Bolts tomēr ir izdevīgāks risinājums nekā jauna aplikācija. Bet noteikti strādājiet pie tā, un es ceru, ka jūs uzbūvēsiet savu aplikāciju un pārdosiet ne tikai Stakingam, bet arī citiem uzņēmumiem visā pasaulē. Tā kā konkurence ir vajadzīga. Tā kā uz priekšu. Paldies. Nu jā, šobrīd tā kā mērķis ir, nu, prototips, un tad tā kā varbūt attīstīt. Vajag sākt un vajag turpināt. Jā. Jup. Viss jautājumi nav. Ha! Tu redz, Jurģi, manuprāt, tāds ļoti labs noslēgums. Vajag sākt, vajag turpināt. Un tas arī, man liekas, ir tas VIP stāsts un VIP starta stāsts. Tāpēc šī brīdī, miļa draugi, gan tie, kuri mums bija attālināti, un pēdējā noslēdzošā komanda, manuprāt, lieliski parādīja, ka ir iespēja mūsdienas. Wow! Agrāk to nevarēja iedomāties, ka varbūt šeit un varbūt attālināt, un komanda darbojās. Viss strādā, viss ir izdarīts, un viņi arī noprezentē gan te, gan tur. Tāpēc liela aplausa pašiem sev par to, ka jūs esat tikuši galā izdarījuši. Malač! Līga, Inguna, Jurģi, ir laiks.
ir laiks jums doties, apspriesties, izvērtēt. Un, protams, pēc tam mēs arī iepazīstināsim ar mūsu žūrijas komisijas vērtējumu. Bet galveno jūs jau saņēmāt viņu viedokļus, viņu tā teikt, ieteikumus, ko tad vēl izdarīt. Šinī brīdī arī aplausu mūsu žūrijai, lai viņiem veikli, raiti, labi, nu tā teikt, lai sokās. Vēlreiz ar aplausiem pauda mūsu žūrī. Juhu! Lelde jau atkal ar kaut kādiem pulksteņiem, ar kaut ko tādu. Mīļie draugi, pirms mēs dodamies vēl tālāk, man ir viens lūgums gan klātesošajiem, gan attālināt komandām, kuras strādāja. Jums bija izveidotas WhatsApp grupas. Un jūsu WhatsApp grupās ir aizsūtīts links, un mēs lūgtu šī linkā šīs te anketas aizpildīt. Aptaujas anketas, vienkārši pastāstīt, kā jūs jutāties, kas jums, ko. Nu, jūs to redzēsiet. Šī brīdī jūs droši varat ķerties klāt pie anketām, anketu aizpildīšanas, jā, arī attālināt, bet tie, kuri mūs vēro un nav vēl izlēmuši par kādu izaicinājumu vai nav prezentējuši savu izaicinājumu, bet gribētu piedalīties, nu jau vairs ne hakatonā, jo hakatons ir noslēdzies tieši VIPS projektā, lai iestartētu. Arī jums ir iespēja līdz 3. oktobrim savus pieteikumus iesniegt un iespējams tikt programmā, jo, nu, programmā tur, ja jūs tiekat, uzreiz ir stipendijas visādas foršas lietas uzvarētājiem un iespēja tikt vēl tālāk un finālā saņemt arī kādu naudas balvu. Tāpēc jūs droši varat atvērt vaļā VIPS mājaslapu, tur ir izaicinājumi un pie izaicinājumiem ir arī aprakst izvēlēties kādu un tad jau izveidot savus pieteikumus. Bet šī brīdī es jūs pat nedaudz iepazīstināšu ar tiem izaicinājumiem, kādi tad mums vispār bija. Pavisam bija 21 izaicinājums no mūsu uzņēmējiem. Mums arī būs slideshows. Būs slideshows. Lūk, videi un aprits ekonomikai 6 izaicinājumi, sabiedrību un pārvaldību 6 izaicinājumi un automatizāciju un IT 9 izaicinājumi. Lūk, arī šie izaicinājumi. Viens no viņiem – ZAU izaicinājums bioloģisko atkritumu dalītās vākšanas ieviešana ZAU darbības reģionā. Nākamais otrais arī SIA ZAU izaicinājums – atkritumu apsaimniekošanas institucionālā modeļa optimizēšana, sekmējot apglabājamā sadzīves atkritumu daudzuma samazināšanu. Trešais izaicinājums – SIA Rīgas brīvostas pārvaldes izaicinājums – Rīgas brīvostas dekarbonizācijas iespēju izvērtējums. Ceturtais – SIA Rīgas brīvostas pārvalde izaicinājums – gaisa kvalitātes un vides piesārņojuma monitoringa sistēmas modernizācija. Nākamais, piektais, ir SIA Ieber LV izaicinājums – Ieber prieku. Sastais izaicinājums – SIA Berry Club izaicinājums – e-komercija bērnu zīmolam kopā. Septītais izaicinājums – SIA Latvijas lauku konsultācijas un izglītības centrs – LLKC izaicinājums – vietējās teritorijas attīstības scenāriju novērtēšanas rīka izstrāde. Astotais – akciju sabiedrības Smiltenes 5 izaicinājums – dažādu paaudžu darba ņēmēju portrets. Devītais – LPPKS piena loģistika izaicinājums – kooperācijā ir vairāk spēka nekā konkurencē. Desmitais – Valmieras novada kultūras pārvalde izaicinājums – reklāmas un informatīvie stendi Valmieras pilsētvidē. 11. Valmieras novada kultūras pārvalde izaicinājums – kultūras iestāžu tīkla optimizācija. 12. SIA pieturvieta izaicinājums – pieturi Liepā. 13. SIA ZAU izaicinājums – efektīva, uz klientu orientēta, mūsdienīgās tehnoloģijās balstīta loģistikas sistēma ZAU darbības teritorijā. 14. SIA Rīgas brīvostas flote izaicinājums – komunikāciju sistēmas izveide starp RBF komandām dažādās lokācijās. 15. Izaicinājums – SIA Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centrs LLKC izaicinājums – Rīgas aplikācija dalībnieku atsauksmju iesniegšanai. 16.
SIA Latvijas lauku konsultācijas un izglītības centrs LLKC izaicinājums, tiešraižu interaktīva vietne, platforma, 17. Izaicinājums, SIA Rīgas brīvostas pārvalde izaicinājums, automatizēts auto un dzelzceļa transporta monitorings Rīgas brīvostas piekļuves punktos. 18. SIA Rīgas brīvostas pārvalde izaicinājums, automatizēta palīdzekļu uzskaite un identificēšana Rīgas ostas akvatorijā. 19. SIA Baltma izaicinājums, digitalizācijas sistēmas attīstība. Un 20. Izaicinājums, SIA T-Kings izaicinājums, V-taksi taksometru izsaukšanas Rīgas vidzemē. Un 21. Izaicinājums, uzņēmēja Anita Kampe, izaicinājums Digit8 digitālās konsultēšanas platforma. Lūk, tādi mums izaicinājumi, pavisam 21 izaicinājums, droši var vērt vaļā VIPS mājaslapu un skatīt, kas tad tie ir pa izaicinājumiem, ko viņi prasa. Tur arī ir nedaudz lielāks, izvērstāks apraksts, arī mērķi tur ir sarakstīt. Un droši, līdz 3. Oktobrim pieteikums iestartē un tad jau izvērtēs un tad jau 14. Būs zināms, kuri tiek projektā un kuri netiek šajā te VIPS izaicinājumā. Nu, ko, miļi draugi, kā jūs jūtaties, tie, kuri ir pagaidām šeit uz vietas? Ļoti labi jūtās. Ļoti labi jūtās. Nu, varētu jūs nedaudz izkustināt, vai ne? Nevarētu izkustināt. Nu, vien tādu mazo būsteri iedot tam visam trakumam, tam visam jandaliņam. Mēs žūri gaidam. Bet, zin kā, nu, mēs jau vēl nezinām, kāds būs vērtējums, ko viņi novērtējas, kas un kā, tāpēc mēs varam, nu, bišķiņi iekustināt to kosmosu tanī visā. Ok, mierīgi, manuprāt, 7 minūšu pauzīt, ja kas, es pateikšu, manuprāt, 10 minūšu pauzīt, jo zinot žūrijai patīk parunāt, viņiem vienmēr ir grūti izlēmt, kurš, kurā vietā, kāpēc. Šobrīd izmantosim, lai nu, mēs padalītos ar tām savām emocijām, kā bija, un jūs, kur vēl nav pieteikušies, apskatītos, varbūt kāds izaicinājums ir tieši jums uz kārā zobu, kā reizi jūs kompetencēm. Nu ko, tiekamies pēc 10 minūtēm. O jā, aplauz, dāmas un kungi, miļie draugi! VIPS hakatons iestartēšana ir noslēgusies, bet nu, VIPS kā tāds, protams, vēl turpināsies, un līdz 3. Oktobrim mēs zinām, ka mums ir iespēja vēl pieteikumus iesniegt, bet šinī brīdī šeit un tagad mums žūri ir apspriedusies, ir izdarīt lēmumi, bet mēs nedalīsim vietas, 1., 2., 3. Vieta, mēs vienkārši izstāstīsim, nu, kura komanda, kā izskatījās žūrijas acīm, bez tādu vērtējumu, vairāk tieši ar tādu motivāciju. Mums te ir kāda kaudzīte ar diplomiem, un tad komanda nāk, nobildējās, pasmaid, lai par piemiņu paliek arī kāds iemūžinājums. Nu, ko, miļie draugi, sāksim ar virtuālākās komandas nomināciju. Kā jūs domājat, kura komanda varētu būt virtuālākā? Jau ceļu roku, jau musketieri ir ceļu roku, bet ne, miļie draugi, Dash komanda ir virtuālākā. Aplausi! Un bilde. Man tiešām patīk arī šis te virtuālākā komanda. Arī šeit ir viss, ko vajag vakariņas līdz paklājiņš jogošanai un jau virtuāli dodās jau. Un te pat ir... Dāmas un kungi, runātīgākā komanda, ja, hakatona laikā uzdeva jautājumus un meklēja risinājumus, tāpēc ir runātīgākā. Un, lai veiksmīgi sasniegtu izvirzītos mērķus, viņi to visu darīja tā vārdā. Kā jūs domājat, kura komanda visvairāk runāja? Tur ir jautājumi tā. Starp citu, pēc ieliktā, jā, tieši tā varētu būt, jo nu, pēc nosaukuma man patīk pozēt un tiem arī patīk runāt. Bet tas nav saistīts galīgi ar komandu, vienkārši nosaukums. Influenceres 2K23, jeb 2023. Mēs jā, Zoomā nosūtam attālināti.
te pat noliekam. Jā, rekur, jā. Jūris jau arī uzreiz kamerās jau liek iekšā, lai redz, kur ir. Tanī kamerā. Redz, virtuāli, ja? Viņas arī plūst un maiņās. Mērķiecīgākā komanda hakton laikā izdarīja visaugstāko. Jā, izdarīja visaugstāko vēlmu sasniegt rezultātu. Iedziļināties problēmās un izmantot visas hakatona sniegtās priekšrocības, lai izveidotu savu pieteikumu. Klusums. Autopārts komandā tiek pie šī te mērķiecīgākās komandas diploma. Šeit gan var bildi kopā ar visiem uztaisīt. Tāds kārtīgs rokas spiediens, vai ne? Mārķi, tu ķer. Es varu runāt, ja? Tu tikmēr vari, tas tev netraucē. Nesit ausī. Ļoti labi, vēlreiz aplaus, autopārts. Pozitīvākā komanda hakatonā. Manuprāt, nu, visiem ir savs pozitīvisms. Hakatona laikā bija vissmaidīgākie un ar savu pozitīvismu priecēja arī citus. Attiecīgi, ne tikai paši smaidīja, bet arī citus iedvesmoja. Komanda MKS! Woo! Nu, viņi laikam ir aizgājuši iedvesmot pārējos, jā, ar savu pozitīvismu. Jurģi, tā kamera, jā. Aha, skaidrs. Bez īpašiem jautājumiem dodamies uzreiz tālāk. Saliedētākā komanda. Hakatona laikā komanda darbojās plecu pie pleca, atbalstot vienu otru, lai kopīgi sasniegtu savus mērķus. Nu, viens otru atbalstīja. Nu, tā ir riktīgi. Pacēja roku, kurš neatbalstīja viens otru savējo. Bet tāds pleca sajūta visvairāk bija komandai Endurance. Kā jau mēs zinām, viņu otrais vārds – musketieri. Vai ne, mēs jau zinām, viņu segvārds – musketieri, kā viņi arī teica, visi kā vien dūri dodās priekšā uz cīņas pozīcijām un ar visiem jautājumiem tiks galā. Aplaus! Endurance! Radošākā komanda hakatona laikā nonāca pie daudz dažādiem risinājumiem un idejām. Nevilkšu garumā. Society! Vīri laikam jūta, jo viņi man prasīja, kad būs apbalvošana, pēc cik ilga laika mēs varēsim nākt pakaļ diplomiņam. Vai ne? Viņi gribēja cerēt. Aplaus! Society! Labs darbiņš, labs darbiņš. Vēl ne, Mārķi, jūs nelaižu projām. Es skaļi nekomentēšu par grupijām, jo, nu, rokstāriem lido viskaut kas forš un tā. Iedvesmojošākā komanda. Hakatona laikā iedvesmoja apkārtējos ar komandas mērķiecību. Es teikšu, jā, viennozīmīgi, jā, vienalga, kāds komanda, jā. Uz veselību. Mēs zinām, kur jānogādā, vai ne? Mēs zinām, tur tā ķirurģijas nodaļa un tā. Diploms drosmīgākā komanda. Nu, tiešām, ne tikai ar to, ka paņēma izaicinājumus uz sevi, bet arī ar to, ka pirmie startēja šodien un nopičoja savas idejas komandā Sunshine! Nu, saustariņiem jānodod attālināt, jo viņas jau ir autobusā uz Rēzekni, cik es saprotu, vai ne? Drosmīgi atbrauca, izdarīja, aizbrauca. Balvu sako, ļoti labi. Bet šī brīdī šis ir noslēdzošais diploms. Bet visām komandām, tas, ka ir tik daudz diplomu vai tik maz diplomu, tas nav svarīgi.
apbalvojiet paši sevi ar to ieguldīto darbu, ar to, ko jūs paveicāt. Kā jau es teicu, mēs ņemam no lieliem uzņēmējiem labas idejas, un viņi patiešām darbs, darītāji bija galvenā doma, kas tur izskanēja. Un vēl viena doma, kas man aizķērās prātā, ja tu to vari iztēloties, tad tu to vari arī paveikt. Tāpēc, mīļie draugi, ja jūs esat ieraudzījuši šajās te idejās potenciāli, jūs esat noticējuši, jūs esat strādājuši pie tām idejām, nekas nav beidzies. Viss tikai sākās, vai ne? Tas ir tikai starts. Nu ko, lai salds turpinājums tam visam, priekš visām komandām mums šeit būs kūka, diemžēl virtuāli. Es nezinu, kā lai to atrisina, ja? Iespējams, virtuāli jums nonāks nedaudz nu tādā kūka, bet katrā ziņā, mīļie draugi, šis saldais brīdis ir tikai sākums, un tāpēc novēlu izturību, spēku, neatlaidību un tā turēt. Un izgulēties galvenais, jā, jo šis te hakatons paņēma diezgan daudz spēku. Un vēlreiz aplaus visiem, gan dalībniekiem, gan veidotājiem. Lai dzīvo VIPS, lai dzīvo hakatons, lai dzīvo Valmiera, lai dzīvo Latvija. Atvadamies no mūsu attālinātajiem draugiem. Mēs paliekam te pat tusiņš tagad var vaisīt vaļā fantu, kolu vispār. Bet pirms tam, ko bildi, miļie draugi? Nākam, nufčējamies ar kūku. Ar kūku, jē. Ja, ja, ja.